notiek izmaiņas, un pie tiem cilvēkiem Dievs kaut ko var darīt. Kaut ko var darīt. Tātad, kam mēs piederam? Mēs tikko dziedājam, es piederu tev. Tu dziedāji, es piederu tev. Un sievietes iedomāja skaistu vīrieti, un vīrieši iedomāja skaistu sievieti, ja? Tā? Ja tu domāji par Kristu. Mm? Nu, var visādi dziedāt šīs dziesmas, saproti? Tāpēc jau tā arī taps no sākuma. Es domāju, ka vispār bija tikai tā, ka tikai Dievam cilvēki dziedāja dziesmas, saproti? Bet ar laiku cilvēki sāka cilvēks cilvēkam dziedāt dziesmas. Nu, tas arī nav slikti, tāpēc, ka otrā cilvēkā dzīvo Kristus. Arī, un nav jau slikti arī cilvēkam kaut ko labu pateikt, un arī dziesmu nodziedāt nav slikti, bet ja tikai tajā ieciklējas, un tikai to, kas uz zemes, tikai par to vien domā, tad nav vairs labi. Sevišķi mums tagad šodien, šais pēdējos laikos, kad mēs dzīvojam. Tu zini, ka mēs dzīvojam pēdējos laikos? Ah, tu teiksi, Ines, atkal tu to pašu runā. Nu, jau 2000 gadus visi runā, ka pēdējie laiki, vai ne? Nu, mēs nekad nezinām, kad mums ir pēdējā diena uz šīs zemes, vai ne? Neviens to nezina. Un katram no mums ir pēdējie laiki. Bet vispār ir tāds īpašs laiks, kad Kristus gatavojas nākt atpakaļ. Un tas ir īpašs laiks. Un šajā laikā, par šo laiku daudz kas ir teikts. Un es atkal paklausījos kādu vīru, pravieti, kurš ir daudz gadus atpakaļ pravietojis gan par dažādām valstīm, gan par šo te amerikāņu gaisa kuģi, kas uzsprāga. Viņš ir kristietis, viņš sauc Johns Pauls Jacksons. Un tur viņš pat zvanīja toreiz uz šo īpašo amerikāņu to aizsardzības to, nu, to iestādi. Un teica, ka viņš redzēja sapni. Kad šis te gaisa kuģis, nu tas paceļ, ka viņš uzsprākst, ja, kad kaut kas tur nav labi. Nu, viņu tās ir pasmaidi, nu tāds viens jocīgais piezvanīs kristietis, saprotiet, tāds, nu tāds drusku ķerts, nu sektants piezvanīja. Nu, un pēc pāris dienām tas kuģis uzsprāga. Ja? Tas nav teikt, tas nav tā, ka Dievs sūta sliktās ziņas, ja? Dievs sūta to, lai labotu kaut ko, un ja cilvēks nelabot, tad nekas nenotiek. Un Dievs ir Dievs arī mūsu vārdu un iespēju sarunāties ar viņu. Un Dievs mums garu, lai mūs brīdinātu, lai mūs izvilktu laukām no Elles vārtiem, un lai mums daudz ko palīdzētu, jo mēs visu laiku savā dzīvē taisam kļūdas lielākoties. Un tad mums ir jautājums, a, kur tad Dievs? Dievs ir debesīs. Viņš sēž tronī, un kamēr viņš ir tronī, viss vēl ir labi. Viņam pie kājām, viņam blakus sēž Kristus pie labās rokas, mēs zinām, ja? Un visu laiku mūs aizstāv. Visu laiku mūs aizstāv. Un Dievs uz mums, tie, kas ir Jēzu Kristu, skatās uz mums caur Kristu. Un viņš redz mīlošus, sekojošus Dievam. Mīlošus viņa vārdu, viņš redz cilvēks, bet mēs nevienmēr tādi esam. Mēs bieži atkāpjamies pareizi. Tā ir. Mums jāsaka, paldies Tev, Kristi, ka Tu mūs aizstāv. Paldies, ka mums ir šis žēlastības laiks. Paldies, ka Tu mums dod laiku laboties. Paldies, ka Tu mums dod laiku pārtapt, lai mēs savas dzīves laikā taptu par tādiem cilvēkiem, kuri varēs dzīvot tajā vietā, kur sāpju nav, un kur asaru nav, kur neviens nevienu neaizvaino, neviens nevienu nenicina, neviens nevienu neaprunā, neviens nevienu viltīgi kaut kā kaut kur tur neizdara viltīgi, kaut ko neatņem. Un viņš to, tur nenotiek tādas lietas. Un es vēlreiz gribu, lai mēs padomājam par debes valstību. Kristus ir miris galvenā šī labā vēsts. Nav tā, ka Kristus to palīdzēs dzīvot šeit uz šīs zemes. Jā, viņš palīdzēs, ja tu attiecīgi klausīsi viņu un iespa to ceļu, kur viņš tev ved. Bet ir cita pat galvenā vēsts. Viņš tev dod iespēju dzīvot arī tad, kad tu būsi miris. Un viņš tev dod iespēju iziet no tiesas zāles, pat neieiet tiesas zālē, nebūt tajā tiesā, kur tiesās par katru lietu. Tikai tāpēc, ka tu ticēsi, ka viņš ir Dieva dēls, ka viņš ir atnācis, lai tev un mani glābtu. Tikai tāpēc.
ka tu noticis tam, ka tu joprojām tu domā, jā, Kristus, un tā katru dienu domā par to kaut kādā savā dzīves situācijās, bet kā Kristus rīkotos manā vietā, un tu rīkojies, un cik Dievs svētais, kas palīdz man darīt manā dzīvē, kā ir pareizi, nevis kā ir cilvēku priekšā pareizi, bet kā tu Dievs darīt. Jo bieži vien šīs lietas, ko Dievs māca savā vārdā, tās ir radikāli pretējas tam, ko šī pasaulē, šajā pasaulē saka un māca. Pilnīgi pretējas viss. Ja? Kā mēs piederam? Ja mēs piederam šim evaņģēlijam, ja mēs esam evaņģēlija cilvēki, ja mēs piederam viņam, mēs nekautrējamies no tām, ka mēs piederam Kristumu. Es piederu tev. Es piederu tev, es esmu tevī. Tad mums nāk līdz arī tas, kas ir ar Kristu nācis šurpu. Ja? Un kas ir šis evaņģēlijs? Es it kā gribēju runāt vairāk par Dieva ģimeni, par mūsu ģimenei, bet man beigās, nezinu, kaut kā aiziet uz evaņģēliju. Bet es saprotu, ka to laikam tā arī vajag. Jo, ja mēs nepiederam šiem evaņģēlijiem un galaktiešos un faktiski ebrejiem vēstulēs, Pāvils uztraucas par draudzēm, viņš uztraucas par to, ka tikai šie cilvēki, kuri tik labi ir uzsākuši šo ceļu, ka viņa nepameto ceļu. Pirmkārt, šis ceļš ir jāuzsāk. Un viņa uzsāk tā, ka tu atdod savu dzīvi Jēzum Kristum. Un tas saka, Dievs, ņem mani, esi man par kungu. Bet dažkārt šis te moments, kaut kā mēs viņam tā pārlecam pāri, un mēs tā kā čeksīt, mēs esam savā dzīvē pieduši daudz ko tā ieķeksēt, un nopietni, nu, tur nepiedalīties. Nu, kā? Nu, mēs tur tai barā visi kopā, un kaut kā mēs tur išmauksim cauri, vai ne, tur kaut kā mēs izdarīsim savā dzīvē. Bez tādas īpašas izpratnes par to, kas vispār notiek, un vispār, ko es daru. Visi dara tā. Tā ir tāda spēle, ja? Visi dara tā. Un kā? Vēns pēc, un kā? Kaut kā citi es daru pakaļ, pareizi, nepareizi es daru pakaļ, ja? Mums būtu jādara tā, tikai tā, kā Kristus dara. Tā, kā viņš iesaka darīt. Bet mēs bieži vien sāk darām citādi, vai ne? Un tad es gribētu, lai mēs atveram galaktiešiem. Parunāsim par galaktiešiem. Galaktiešu vēstuli. Ar pirmo nodaļu sāksim. Un pirmo pantu. Pāvils saka, viņš nav cilvēku sūtīts. Viņš atgādina. Es gribu teikt, es arī šodien šeit stāvu, es neesmu cilvēku sūtīt. Un man arī ļoti svarīgi, lai ar maniem runātu gars. Tas, kas radīs šo zemi, tas gars, kas mani atdzīvinās, kas jūs atdzīvinās, kas mūs ievedīs debesīs atpakaļ. Lai tas gars runātu. Caur mani. Kāpēc? Tāpēc, ka ir vajadzīgi, lai ticība cilvēkos pieaug, lai viņa nepazūst. Viņa var pazūst, saproti? Viņa var pazūst, tas nav tā, ka tu... Es noskaitīju lūkšanu, viss paliek. Tā nav. Tā nav. Ir žēlistības laiks, un ir laiks, ka tu vari mainīties, ka tu vari atkal un atkal uzsākt, bet tev ir jācenšas pieturēties pie tām, tev ir jāsaprot, ko tu esi saņēmis. Un par to ir jādomā, jābūt tādiem cilvēkiem kopā, jāpārunā, jāskatās uz to, jālasa tas un jāieiet tajā. Lai varētu palikt tā, ka tu pieturies pie viņa. Tev pašam jāturās ir arī. Viņš saka, es neesmu cilvēks sūtīts, bet caur Jēzu Kristu un Dievu Tēvu, kas viņa augšā cēla no mirušiem, un visi brāļi, kas ir kopā ar mani, nu, tev teik Ventspils draudze, vai Kūdīgs draudze, vai Galaktīs draudzēm. Žēlastība jums un miers no Dieva, jūsu tēva un no kunga Jēzus Kristus, kas nodevis sevi par mūsu grēkiem, lai pēc Dieva mūsu tēva gribas izrautu, lai, tad kāpēc? Lai pēc tēva gribas izrautu mūs no šā ļaunā laika, viņam lai gods mūžu mūžos āmen. Ir ļauni laiki, ir smagi laiki, un es nezinu, kad mēs paskatāmies, tas no gadsimta atkārtojas, vienmēr cilvēkiem ir kaut kādi labi laiki, un slikti laiki, prieki, un bēdas, un asaras, un viss kas ir, ja? Dievs mūs ved uz to zemi, kur nav asara un nav sāpi, bet šeit ir daudz kas mums. Un par to ir jāpadoma, tad es esmu iegājis Dievu ģimenē, mums ir jādoma, kas es esmu, kam es piederu,
Kam es piederu šai zemē? Nu, ir tāda bēdīga vārda. No zemes tu esi nācis un par zemi tu paliksi un tamlīdzīgi. Pieder zemē? Tev saka, nē, es piederu debesīm. Nē, es piederu Jēzum Kristum. Nē, es esmu Dievu bērns. Nē, man pieder šis labā vēsts, kad man pieder debesis. Kad man ir debesis tēvs, kurš vienmēr par mani rūpējās. Arī tad, kad man cilvēki atgrūž. Arī tad, kad mans tēvs par mani nerūpējās. Arī tad, kad mans vīrs par mani nerūpējās. Arī tad, kad bērni ir pametuši. Viņš man ir viss. Kāpēc? Jo viņā ir tik liela mīlestība, ka viņš var man dot un iemācīt mīlēt par to, kurš mani nemīl. Kam es piederu? Tu piederi mīlestībai, un es piederu mīlestībai. Un tas ir kaut kas savādāks nekā cilvēki domā. Es piederu Dievam. Kad tu prasi, kam tu piederi? Es piederu Dievam, es piederu debesīm. Man ceļš uz debesīm. Es šeit esmu tikai tranzītā. Es eju cauri, lai aiziet uz debesīm. Un šis laiks manā dzīvē ir, lai es pārdēptos, pārtaptu, un es ieietu tur tajā vietā. Es gribu būt, mums jābūt alkām, būt tādā vietā, kur nav vairs asaras, un kur nav vairs sāpju. Sabot, jo tu vari jau šajā dzīvē faktiski ieiet šais debesīs, šeit uz šīs zemes jau. Tu vari sākt dzīvot tā, ka nebūs tev ne asaras, ne sāpju. Ja tu savā miesā nomies, un tu pēc iespējas vairāk tevi būs šis Dieva gars, kurš ir spējīgs mīlēt tos, kas dara arī pāri. Saprot? Jau šeit uz zemes daudz cilvēki iemācās tā dzīvot jau. Un viņi ir pilnīgi gatavi debesīm tādā gadījumā. Saprot? Un kamēr mēs visu laiku vēl paliekam savā rūgtumā, pirmkārt, šie rūgtumi, šīs rūgtās saknes, tās sēd mūsu ķermeni. Tās sēd mūsu kaulus. Tas ir ļoti nopietni. Tas ir ļoti nopietni. Kad mums ir kaut kādas tādas lietas ar mūsu veselību arī, ja? Mums ir jāpadomā, kas ar mums notiek dzīvē, kas ir mūsu galvā, kas ir mūsu mutē, ko mēs runājam, ko mēs domājam, tas ir nopietni. Tas ir nopietni. Mūsos visos praktiski ir atstumtības gars. Kādā veidā? Kā viņš mūs pakļauj sev? Lielākai daļai cilvēku. Pirmkārt, mēs jūtamies atstumt visi, ka mēs piedzimstam no Dieva atstumt. Mēs esam atstumti tajā brīdī, jo mums ir, tāpēc Kristus ir mīlis, lai mēs tiktu atpakaļ. Un tas ir apzināti jāizdara. Bērns uzreiz nesaprot, kas tas ir. Bet ir citas lietas. Ģimenē. Ir parasti, kad mēs parunājam par ģimenē, par bērnī, pat kaut ko, vienmēr kāds no bērniem ir aizvainojies. Vai no uz brāli un māsu, vai uz tēti vai mammu. Mama par maz bijusi mājas, par daudz aizrādījusi. Cita mama par maz ir aizrādījusi. Kad tu paklausīsies, mācītājiem viss, kas ir jādzird. Par ko tik cilvēks neapvaino? Tas ir apvainojies, jāsaka. Latvieši saka, apvainojies. Par ko tik cilvēks apvainojies? Ja? Un faktiski mēs tādā veidā, mēs jūtamies atstumt. Tev, man ir kaut kas, un tev kaut kas nepatīk. Kaut ko aizrādu. Tūliņās ir arī atkal kaut kas, ja? Ach, man, es nepatīk kādam, bet es no tiem, tas vēl ir no tiem laikiem, no Ādama laikiem, kas iedzima arī Kainā un Ābelā. Lūk, Kainam nepatika, ka Ābels pienes upuri, un ka Kainam likās, ka Dievs viņa upuri pietiekoši uzmanīgi nepieņēma. Lūk, tas Ābela upurs bija labāk pieņemts, un viņš dusmojās uz viņu. Pie kā bija Ābels vainīgs? Da ne pie kā. Viņš vienkārši paklausīja un izdarīja. Pie kā viņš bija vainīgs? Ja? Bet šī te greizsirdība, ja? Šīs te lietas, ka mēs darām citam pār, un tikko tu pats esi saņēmis šo te sitienu, tev gribas arī otram, tev iekšē rodas šis te, pirmkārt, aizsardzība kaut kāda, ja? Un ir tādi cilvēki, tiksim, šajā, kas mocās ar šo atstumtību, viņi ir tādi ļoti klusi savā raksturā. Viņi ir tik tā kā nemanāmi, ja? Bet iekšienē visu laiku ir nosodījums. Un vēlns visu laiku runā, tu nekas neesi, tev nekas nebūs. Un arī nenotiek nekas dzīvē, sabiet, jo šis cilvēks ir paralizēts. Viņš neko nedara savā dzīvē, sevis labā, nu ne arī citu labā, neko viņš nedara. Un tā viņš mokās. Jo viņš nezin, kā viņš piedara, kāpēc viņš vispār šeit ir uz šīs zemes, pēc kā viņš dzīvo. Viņam beigās šī dzīve ir kā nasta jau. Un viņš saka, es negribu dzīvi. Un beigās vēl saka, jā, patiešām, iedomājies, tev vairs nebūs jādzīvo, tev nebūs vairs problēmas. Bet viņš nepasaka, ka viņš atplestām rokām tev uz mūžiem mocīs, un tev nekad nebeigsies problēmas.
Dievs tev piedāvā mūžīgu mieru, kur asaras nav un sāpju nav. Bet tad tu nedrīkst pats sev atņemt dzīvību. Tev ir jāizmanto katras elpas vilciens, lai izmainītos. Lai pieķertos viņam klāt, lai izmantotu šo garu, ko viņš tev devis, un izmainītos. Un cīnītos, nevis ļautos iet, kā ir. Kam tu pieder? Ja tu pieder debesīm, tad ej uz augšu. Tad tiecies uz šīm debesīm. Kāpēc? Jo viņš tev dod savu spēku, tikko tu sāks kaut ko darīt. Tikko tu sāks kādu solīt, tu saki, man nav spēka, bet pamēģini. Jo Dievvārds saka ebrejos 12. Nodaļā, tu neesi cīnījies līdz nāvei, ne ar savām nastām, ne ar savu grēku. Tu neesi cīnījies līdz nāvei. Nē. Tu gaidi, ka kāds cits to darīs. Un es varu pateikt, ka visbiežāk šie cilvēki, kas ir cietuši vardarbību, kas ir cietuši kaut kādu pārestību tādu, ja? Un nav, neesam iemācījušies mēs piedot otram. Mūsos nav, vienkārši mūsos nav šī mīlestības gada. Nu, nav viņa. Ja? Mums ir grūti, mēs nevaram piedot. Mēs cenšamies, kā es parasti mācu, pieņem lēmumu. Es gribu piedot, bet tad tev pēc tam jālūdz Dievu. Dievs, palīdzi man piedot. Palīdzi, lai man sirds ir tīra, lai man iziet šīs rūktā sakne ārā. Kāpēc? Šī rūktā sakne tev neļaus dzīvē iet uz priekšu. Arī šie aizvainojumi, šī atgrūšana. Ja? Es tikai teicu, viens variants cilvēki, kas dzīvo tādā veidā, un beigās viņam atnāk depresija, un beigās viņa grib dzīvot. Un tas ir atnāk jau pašnāvības, mēs sakam, gars atnāk, ja? Kurš runā un stāsti, kā tas jādara. Un cilvēki ar to dara. Un ir otrs variants vēl šajā atstumtībai. Ir tāda, ka cilvēki nav tik daudz depresija, bet viņiem iet uz zāru. Nīgrums visu laiku. Nīgrums ir nīgrums. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš nezin, kam lai atmaksā, ko viņš pat viņš nelaimis jūtās. Viņš gribētu dzīvot citādāk, viņš nevar citādāk dzīvot. Kāpēc? Viņam nav ticības nākotnē, viņam nav ticības sev. Viņš skatās visur, kur ir kaut kas slikts tikai. Ja? Un viņš faktiski visu laiku visus apvaino. Viņš mīl to cilvēku, bet viņš viņam gāž visu virsu. Viņš nesaprot, ko lai izdara? Ja kādam tā ir, kā es runāju, pēc laiciņa es domāju, ka mums būs tāds, nu, pasākums. Tikšanās ar Dievu būs. Es nezinu, vai mēs esam veseli vienu dienu vai divas dienas, parasti vienu dienu par maz. Un mēs ar šo garu, ar šo atstumtību iekšēnē centīsimies tikt galā. Var tikt galā garīgi, var Dievam atdot to, bet tur vajag atdalīties no šīs pasaules. Tu nevar dzīvot pasaulē un izcīnīt šo te cīņu ar viņu. Tev ir jāaiziet tādā savu veidu tuksnesī, kur tu tieksies ar Dievu. Un ka tev nebūs nekāds rūpes apkārt vismaz dienu vai divas. Var ar to tikt galā. Viņš atkāpsies beigās. Kāpēc? Jo tu pieder debesīm. Bet tu neesi pietiekoši pārliecināts, viņš laik tev izšaubu. Un vēlns zina, ka šaubīgam vīram, šaubīgam cilvēkam, Dievs nevar neko līdz galam iedot. Dievs gribētu ieņemt pilnīgi savu vietu tavā sirdī, pilnīgi pārņemt viņu. Bet šīs te vecās rētas, vecās sāpes, vecās, un tev pat varbūt ir tā, ka tu tā kā, jā, es piedod, un tu tā kā tiecies ar cilvēku, un viss kaut kas, un tu visu laiku, un otru tāda pazīme tāda, ka tu visu laiku gaidi mīlestību no visiem. Un tev liekas, ka nav izrādījuši, tev pieteikuši daudz mīlestības. Nu nav. Vot tas nav izdarījis, ka vajag, un tas nav šito. Es pret viņu tik labi, a viņš pret mani. Un sapratīs, tādā sabiedrībā visu laiku ir sāpes un asars kādam. Viņš jau būtu neizrāda. Arī šis agresīvais cilvēks, par ko es teicu, kas ir atgrūsts pats, tas varētu būt arī pēc tādā veidā, ka cilvēks ir dzimis, teiksim, ka māte ir gribējusi abortu taisīt. Un viņi pēc tam to neizdara, bet tas bērns piedzīvs, viņš ir kaut kādā, viņš ir dzirdējis to, viņš ir saprats, ka nu, viņi tagad grib atgrūt. Viņš nes šo lāstu sevī. Viņš nes šo viņam tādu sevi, ka viņu tikai īsti nepieņem neviens. Un pat nav tā, ka nepieņem viņu neviens. Bet šis cilvēks, viņš tā kā, cilvēki citi, viņu cenšas mīlēt. Un ar visu to, šis cilvēks nepieņem līdz galam šo mīlestību. Viņam pat liekas aizdomīgi daudz kas. Un viņš vienalga vērtē nav pietiekoši daudz, kāpēc. Tas neesi tu pats. Tas ir šis nosodītais, kas tevi runā. Viņš ir ieķēries tais rētās un nelaiž vaļā tev. Viņam ir tiesības tur palikt, kamēr tu arī turies pie tā. Tas ir jāatlaiž beigās. Ja?
Bet tāda ir ļoti, ļoti daudz cilvēku tāda mēs esam. Ja? Un katram ir dzīvē kaut kādu momentu bijuši, arī man ir bijuši tādi momenti. Lai gan nu, es arī es esmu dažādām tādām atbrīvošanām pati gājusi un pati palīdzējusi citiem cilvēkiem. Un man jau licies ir tā kā viss kārtībā. Nu, tur ir tāds testi, ko mēs aizpildām ankets, un tad tu vari saprast, kas ar tevi ir. Un viens no pirmajiem tiem testa vārdiem ir, vai ģimenē tevi mīlēja? Vai tu esi dzirdējis no savu tēvu un mātes? Pavisam dažus vārdus. Es tevi mīlu. Vai tava māma tevi ir teikusi, es tevi mīlu, tu esi dzirdējis to? Vai mūsu bērni dzird? Vai tikai viņa dzird, tu esi tās, tu esi šitāds, paslikt atzīmi, tā, la. Vai arī tu viņam pasaki, jā, tu viņu arī korektē, bet tu viņam arī pasaki, bet es tevi mīlu. Viņam ir jādzird, ka tu viņu mīli. Un viens no tiem testa pirmajiem tā anketas vārdiem ir, jautājumi ir, vai tu esi dzirdējis, ka tevi mīli? Jo šis cilvēks, viņš ir apdalīts mīlestībā. Un es tev šodien gribu teikt, ka tā labā vēsts ir, kad mīlestības Dievs, pati mīlestība tevi pieņem savā ģimenē. Pati mīlestība grib tevi ielikt šo bez nosacījuma mīlestību. Bet atlaid visas tās rētas, atlaid visu to, kam tu esi gājis cauri. Viņš grib, lai mēs kļūtu par viņa mīlestības lieciniekiem. Lai mēs kļūtu par viņa mīlestības sējējiem uz šīs zemes. Bet tas notiek tikai tad, ja mēs noticam, ka Kristus ir Dieva dēls. Un ka viņš mīlestības dēļ, arī uz tiem, kas viņu spļāva, sita, kāva, lika galvā šo te ērkšķu vainagu, smējās, ņirgājās, ka viņš palika pie. Viņš, jo vairāk viņš to redzēja, jo vairāk viņš gribēja viņš glābt. Saprot? Nevis aiziet no tā ceļa, bet viņš gribēja vēl vairāk glābt. Tāpēc, ka viņš redzēja, ka tas ir briesmīgi. Viņš pazīst citu pasauli. Kristus nāk no debesīm. Un šī tā labā vēsts, kas mums ir kā debesu valstības iemītniekiem, kā tēva bērniem, jo mēs esam mīlestības tēva bērni, mums vajadzētu būt tiem, kas izstarot, bet mēs nevaram. Mēs joprojām, mēs esam it kā Kristu Jēzu, mēs vēl nevaram. Mēs neesam atbrīvojuši vietu viņam. Mums ir jāatbrīvo šī vieta. Mums ir jāsaprot, jādomā par Kristu, jādomā par mums, un tev jāsāk ir saprast, vai tas ir nosodītais, kas tev runā, vai vienkārši svētais, kas tev saka, nedar tā, nedar šitā, darīsim kopā šitā, Kristus tā nedarītu. Svētais, kas tev, viņš tev nenosodīs tā, ka tev gribas lekt ventā, saprotēs, vai kaut ko darīt tā, nu, vai mukt no cilvēkiem. Tā nekad svētais gars nerunā, jo viņš ir mīlestības balss. Mīlestības balss korektē. Mīlestības balss pasaka, kā saka, krievi saka, matušku pravdu. Jā. Un tas nav patīkami. Un tāpēc te patās tālāk, tad šis Pāvils runā galaktiešu vēstulē. Ja? Viņš runā, kad viņam nav tas evaņģēlis, kas patīk cilvēkiem. Un ja viņš sludinā to evaņģēli, kas patīk cilvēkiem, tad viņš nebūtu Kristus kalps. Tas nevienmēr patīk cilvēkiem. Un nevienmēr patīkam arī runāt par to un atcerēties par savām sāpēm. Reizēm esam nospieduši sāpes lejā kaut kur tā kā kafijas biezums, un mēs negribam to cilāt vairāk, bet tas ir mūsos. Un Dievs saka, cel ārā, es gribu ieiet arī tajā vietā. Es negribu, ka tu tik daudz kurni. Es negribu, ka tu tik daudz esi neapmierināts. Es negribētu. Es gribētu, lai tu būtu manas avots. Manas mīlestības avots, ka tu būtu. Ja? Īstais evaņģēlijs. Īstā labā vēsts. Kas ir evaņģēlijs? Vienkārši laba vēsts. Tā ir laba vēsts šai pasaulē par to, ka mēs varam glābties no šīs te kaut kādas vides, kaut kādām lietām, kaut kādām sāpēm, nezinu, kaut kādas tādas dzīves, kur tu negribi dzīvot, tu vari dzīvot savādāk. Bet kā es teicu, nevienmēr šis evaņģēlijs ir patīkams mūsu ausīm. Un tāpēc arī, ja tu esi evaņģēlī cilvēks, tu esi piedzimis savu evaņģēlu, savu šo vēstu, un tev tad, tas nozīmē, ka arī tev jāsludin tālāk. Tev jāsaprot, ka nevienmēr cilvēkiem viss patiks, ko tu runās. Un tie, kas nav no šī gara atzimuši, viņam vēl vairāk nepatiks, jo viņi nesaprot tevi.
Un arī tie, kas apkārt te pat sēž, tavi brāļi, māsi, Jēzu Kristu, mēs katrs esam pilnīgi citādā līmenī. Un mēs katrs esam saņēmuši dažādu šo atstumtības nu, tādu sitienu daudzumu. Katrs savādāk ir saņēmis. Un mēs esam savādākos stāvokļos. Cits ir, tur cilvēkiem ir šausmīgi dzīve joprojām. Mēs skatāmies tās filmas, bet es kā mācītāja ejot cauri šiem 25 gadiem un cilvēki, kad man ir izsūdzis savus grēkus un kas tās par tām briesmām un šausmām, kādās viņi dzīvo, es domāju, ārpēc tās filmas vispār ir nieks. Cilvēki šodien dzīvo uz zemes ar vēl šausmīgākām lietām. Viss vēl nemaz nav uzņēmts tais filmās. Ko es daru kā mācītāja? Man izstāst, mēs kopā lūdzam. Un mēs atdodam šīs nastas Dievam, lai cilvēks vairs nenēsā viņas. Jo šīs nastas neļauj tev attīstīties. Ja šīs atstumtības gars būs tevī, tu daudz ko būs izdarīts, bet tava dzīve viņa neatplaukst. Tu nevar, tev nav tā kā veiksmes, tu netici savai veiksmei. Tu netici veiksmei pa īstam. Ja? Un jo tev, tas, kas tur runā, tu nekas neesi, ja? Un viņš to neļauj attīstīties. Ir kaut kādas lietas, kas ir vēl mūsos, un mēs neesam atdevuši to projām, un tas ir tas, kas mūs notur. Tu nevari ieiet ne tajā apsolītajā tajā aicinājumā, ko Dievs tev ir nolicis savai valstībai, kas tev jāizdara viņa valstībai. Un tur nevar ieiet arī kaut kādās lietās, kur tu tā kā gribi stāvēt, nu, fiziskā pasaulē kaut kādu, nezinu, tur kaut ko tu gribi darīt, tu gribi būt, par ko tu gribēji kļūt, par ko tu sapņoji. Tu nevar ieiet, tu kaut kur aizgalies kaut kādā momentā, un tev neiet. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēki tā kā tāda sajūta, ka visapkārt visi jūt, ka tu šaubies. Un tev vajadzētu būt, teiksim, varbūt priekšniekam, bet tu netiec tālāk par kaut kādu palīgu. Kāpēc? Tāpēc, ka tev kaut kas tur. Tev tur, tu īsti nenotic debesīm, ka tu esi labs un apkārt arī netic. Bet taisnais tico, dzīvo no ticības, tā ir teiks Dievvārdā. Šeit pat Galatiešos un Ebrejos ir teicis, ka taisnais dzīvo no ticības. Ebrejos vispār teica, ka manas taisnais dzīvo no ticības. Ja? Jautājums, Pāvils saka Galatiešos tā. 1. nodaļa, 12. pantā, ka evaņģēlijs nav cilvēku izdomāts. Šī labā vēsts, vai tu tici tam, ka šī labā vēsts nav cilvēku izdomāts? Vai arī teiksim tev kāds, kas tev satika, teica, nu, tu būsi debesīs, un tev viņš tā izdomāja, tad pasaka. Vai tomēr tavs gars atsaucas? Jā, tā nevar būt, ka nomirst un viss. Tā nevar būt. Un tu reizēm jūti, ka tevi kāds tā kā vēro, ka tu nedzīvo. Nu, neviena cilvēka nav, bet tu jūti, ka tev tā kā vēro kāds. Ja mēs esam iegājuši tajā dievišķajā zonā jau caur Jēzu Kristu un pieņēmuši viņu, ja? Tad Pāvils saka, neļauj apstāties, neskaties atpakaļ, neej atpakaļ vecā dzīvē, nepaliec tāds pats, kāds tu biji pagājušajā gadā arī šogad. Kļūsti citādāks. Mums ir jāmainās visu laiku. Vienas izmaiņas tev ir notikušas, ej uz nākošam, saki tā, kas man tālāk jāmaina manā dzīvē, jo ar to, kas man ir mīlējis kopā, es varu visu. Svētais gars mums ir dots, lai mēs varētu visu. Mums ir dots spēks uz šīm izmaiņām. Mums ir dots spēks, tikai mēs nevaram noticēt tam bieži vien. Ja? Bet Pāvils saka, neskaties atpakaļ. Neskaties atpakaļ kaut kādiem veciem likumiem. Tev ir dots svētais gars. Ej ar viņu kopā. Tu esi gars. Un gars tevi vada. Vai tev ir attiecības ar šo svēto garu, kas var tev izvest cauri dažādiem likumiem, arī šīs pasaules likumiem, arī garīgiem likumiem. Viņš var tev izvest cauri, bet vai tu klausies, vai tu gribi ieklausīties. Jo bieži vien tieši, par ko es runāju, šīs atstumtības, šī sajūta, ka mēs esam kaut kādu atstumti, kāds mums nav, mēs kādu gribējam jaunībā, tu kādu iemīlēji, bet tur kaut kas notika, tur tās ir tādas attiecības kaut kādas, ka tev ir, it kā mīlestība, bet liels sāps arī, ja? Nu, kurš tam nav gājis cauri, ko jaunībā? Nu, ir bijis kaut kāds lietas, vai ne? Un tas sāp, tas tā sirdī sāp, kaut kādas lietas ir, tu tā kā aizvēnojies otru cilvēku. Tāpēc, ka tu negribi ņemt vērā to, ka viņam ar šiem cilvēkiem kaut kādu izvēlu. Tu gribi savējo. Ja? Tad neapstājies.
Pāvils saka Galatiešiem 2. nodaļa 19. pantā, viņš saka, kad bauslībā un bauslībai esmu nomiris, likumiem viņš ir nomiris, viņš garā grib dzīvot. Tas nenozīmē, ka nebūs likumu, bet tas nozīmē, ka viņš paklausīs šiem likumiem pats. Tāpēc, ka viņam svētais gars runās, un viņš paklausīs. Viņš nešaubīsies, viņš paklausīs. Un kāpēc viņš saka, lai dzīvotu Dievam? Lai dzīvotu Dievam. Jautājums, vai mēs savā dzīvē esam tā? Nu, mēs pieņemam Jēzus Kristu par savu kungu, un vai mēs tagad dzirdot šo labo vēsti, ka mēs dzīvosim arī pēc nāves, ka viņš mums palīdzēs dzīvot arī uz šīs zemes, ka visu dzīvi mums pavadīs šis spēks, šis mīlestības spēks, kas palīdzēs iziet cauri dažādām problēmām un sāpēm un briesmām un slimībām, visam kam? Vai mēs esam pateikuši, es esmu ar mieru dzīvot Dievam? Tā būtu labā vēsts, ja esam Kristum dzirdēt šo tavu atbildi. Jā, es gribu dzīvot Dievam tagad. Es gribu darīt viņa darbas, es gribu kopā ar tevi šo zemi, kopā palīdzēt citiem mainīties. Pāvils saka, manī dzīvo Kristus. Es miesā dzīvoju ticībā uz Dieva dēlu, kas mani ir mīlējis un nodevies par mani. Pāvils visu laiku, viņš nebija redzējis Kristu, viņš dzirdēja par Kristu. Viņš jau neredzēja pats Kristu. Viņš ir tāds pats, kā mēs. Tas nav tas apostols, kas bija kopā ar Kristu. Viņš bija ticies tur ar Jēkabu. Viņš saka, kas ir Kristus īstais brālis. Jēkab vēstuli. Jūs palasīsiet. Un jūs lasīsiet Jēzus īstā brāļa vēstuli. Ja? Bet tu domā, ka viņš patiešām viņš par mani nodevies. Viņš par mani samaksājas. Lai es izrautos no šīs ļaunās pasaules. Kā man jāizraujas? Kā tas ir? Kad tu sāksi domāt, kad tu sāksi prasīt Dievam, tev atnāk šī saprašana. Kāpēc tu runāji tagad gada sākumā par šīm lietām? Tāpēc, kad izmaiņām ir jāatnāk. Izmaiņām. Un es ticu, ka šis ir tas laiks, kad mums jātuvais vairāk ir tēvam. Dievam kā tēvam, bet vienlaicīgi jāatceras, ka viņš ir tiesnes un uguns. Tiesnes un uguns viņš ir. Viņš ir devis laiku caur Jēzu Kristu. Bet ja mēs apzināti ejam atpakaļ, mēs varam vienkārši pazust atkal. Tāpēc tas nav tā. Tāpēc kopā mēs esam draudzēs, lai turētos pie viņa. Jo sludināšana tā pieaudzē garu. Tā dod šo gara klātbūtni. Sludināšana, runāšana. Runāt par to. Sajūsmināties par Dievu, par šo evaņģēliju, par šo labo vēsti. Trešā nodaļā Galatiešiem ir teikts, caur sludināšanu jūs garu esat saņēmuši. Nu visi taču, kas pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu, nebija tā, ka tu lasīji Bībeli un tev viss bija skaidrs. Bībele no sākuma vispār nav skaidra nevienam. Tāpēc, ka viņi ar 7 atslēgiem ir aizslēgti. Un kad tu viņu lasi, tev jāsaka, Jēzus Kristus vārdā, gudrības un atklāsmes gars, svētais gars, atklāj man viņu. Jo citādi, man ir cilvēki prasījuši, bet kā viņi var saprast? Es saku, tu nesapratīsi. Tāpēc, ka tur ir tādas lietas rakstīts, ko tu nesapratīsi. Un ne visu tu uzreiz arī sapratīsi. Un ne visu tev uzreiz jāsaproti. Ja? Tāpēc viņi lasa visu mūžu. Un Pāvils saka, 3. nodaļā Galatiešiem 3. pantā garā iesākuši, jūs tagad miesā gribat pabeigt. Un te viņš sāk runāt par gara augļiem un miesas augļiem, kā tas ir, ko mēs savā dzīvē darām. Jo mūsos gars ir atzīmes. Mums vajadzētu pieaudzēt viņu, ja? Bet vecais cilvēks saka, nē, tagad pietiek jau viss, tā kā, nu, tu tur pajūsmoji, paticēji, nu, tā kā pietiek jau, ja? Bet Pāvils saka, nē, viss nu tik sākas. Viss nu tik sākas. Jo viņš saka, tie, kas tic, ir Ābrahama bērni. Tagad nedaudz par to parunās. Kas ir, teiks ir, ka mēs esam ticot, mēs esam Ābrahama bērni, un mēs esam arī Dieva bērni. Tie, kas tic, Jēzum Kristum, tie ir Dieva bērni. Abas, tas ir ebrejos, teiks. Ja? Tas ir abas divas lietas. Ne, arī tas ir Galatiešiem 5. nodaļā, kā teiks. Tātad, Ābrahama bērni. Dievs pēc ticības taisno pagānus, un tas ir Dieva apsolījums Ābrahamam. Rakstīts te pat tas ir. Ābrahāms. Kāpēc bija šis Ābrahāms, ja tu esi Ābrahāma bērns?
Viņš ticēja, kam viņš ticēja? Ticēja, ka viņam būs bērns 100 gados, dēls būs. Viņš ticēja, ka būs. Tev ir kaut kas tāds, kas tavos apstākļos, tavā dzīvē, ko tev Dievs ir apsolījis, kas ir pilnīgi nereāli. Tu tam tici? Tiksim, Dievs ir teicis, ka viņš tev dziedināt var. Ka Kristus brūcies, tu esi dziedināt. Tu var tam noticēt. Abrahams nevarēja uzreiz. Viņš 20 gadus nevarēja noticēt. Un pa to starp vēl piedzīm cits bērns. Ko viņš darīja? Kas bija tajā viņa ticībā? Bija kaut kas, ko viņš žināja par Dievu, un viņš to, ko viņš noticēja, to viņš arī darīja beigās. Ja? Viņš beigās, ka viņam Dievs atklāties, nē, šis nav visais bērns, viņš sagaidīja to īsto bērnu. Lai gan tas bija pilnīgi nereāli. Sieva smējās, visi apkārt smējās, visi ņirgājās, saprot, ja? Un tas bija sāpīgi, ļoti viņš bija atgrūts, atstumts, jutās, saprot? Neviena nesaprasts. Tā reizē ir, ka tu tici. Ja? Un šis Abrahams, ko viņš darīja? Viņš nesa 10 no tiesu. Viņš zināja, viņš saprata, ka viņš patiešām no Dieva kaut ko sagaida. Un tur bija vajadzīgi arī upuri, viņš saprata to. Viņš nesa pateicības upurs Dievam pa visām savām veiksmēm. Neveiksmēs viņš meklēja saprašanu, kāpēc. Ja? Un viņš paklausīja pat tad, kad viņš sadzirdēja no svētā gara, viņš pazina šo gara balsi. Un gara saka, ej tagad šo te dēlu, ko tu tik gaidīji tik ļoti. Un kas tev bija jāsamāks ar tik daudz visādām ņirgāšanās, atstumšanas, smiešanos par tev. Tagad ej šo dēlu un upurē man. Un viņš asaras rīdams, viņš iet uz to kalnu, viņš iet upurēt. Kāpēc? Viņš tic. Tā taču nevar būt, ka Dievs taču vajag būt, viņš nevar būt, ja viņš dod mums, ja? Ja viņš dod mums šo mīlestību, vai tad tā var būt? Ka viņš ir Dievs dēlu, viņš pēc tam atņems. Viņš saka, tur iedomājies, ja tas ir Ābrahams pašā Bībās sāka, viņš saka, tad, kad viņam dēls prasa, kāpēc tu man vēd, viņš saka, bet es ticēju. Es ticēju, ka Dievs, jo Dievs man tev bija Dievs, es ticēju, ka viņš tev augšām cels trešā dienā. Jautājums jāc, kā ir mūsu bērniem arī, ja? Mēs ticam, ka viņai celsies augšā. Mums ir jāieliek kaut kas viņos, lai viņi arī celtos augšā ar mums reizē. Arī tad, kad viņi būs miruši. Lai mēs būtu kopā. Vai mēs domājam par šiem lietām. Bet mēs esam šī labā vēsts. Tev nedomā par kapiem. Tu būs kopā ar saviem bērniem daudz ciešāk uz šīs zemes un arī pēc tam, un ar saviem vecākiem. Un arī šie vecāki jāciena un jāgodā, pat ja tev nav bijis normāls kaut kāds attiecības. Nu, kaut kāds tev bijis. Tev ir arī šīs te attiecības kaut kāds nepareizs bijuši. Viņš vecāki tev par tev nav rūpējušies, viņi tev pametuši, viņi tev ir darījuši pāri. Un visādas sāpes ir bijušas, ja? Tu nezini, kāpēc šis vecāks tā rīkojas. Jo reizēm šīs te lāsts nāk no paudzes uz paudzi. Un ja tavi vecāki netika ar to galā, saņēma bērni tālāk to, un jau lielākā spēkā. Un zini, ko es pateikšu? Ja tu to nerisinās, arī tavu bērnu to saņems. Ja tu nerisinās šo jautājumu kopā ar Dievu, jo tu vari atrisināt šo jautājumu. Bet varbūt tu vienkārši netīk, negrib, jo tas nebūs visai patīkam. Iespējams. Tur būs jāpieliek spēks. Un Dievs saka, tu vēl neesi līdz asinīm cīnījies. Ebrejos 12. Nodaļa teikts. Ja? Tātad, mums ir laiks cīnīties šogad reizēm ar kaut ko līdz asinīm, ar ticību. To es visu runāju uz jauno gadu tagad. Ir labā vēsts, tu piederi Dievam. Tu esi Dieva bērns. Tev pieder Ābrahāma apsolījumi. Kā tad tie apsolījumi bija? Caur tevi tiks tautas svētīts, saprot? Visi domā, Ābrahāms ir pats bagātākais cilvēks tajā laikā. Man pieder Ābrahāms svētības. Un tie raug jau šķūņus, makus, mašīnas. Un tas tik man būs. Bet zini, kas bija Dieva apsolījums Ābrahāmam? Tautas tiks svētīts caur tevi. Tur, kur tu aizies, tur būs svētība. Ja tu strādās tajā darbvietā, tur viss būs svētīts. Kāpēc? Tāpēc, ka tu neesi lepnas uz to. Tev būs jādara kaut kādas lietas, ar kurām, tu jau nebūsi tikai tā pat vientajā darba vietā. Tu jau nebūsi tā pat vientajā kaut kādā vidē starp cilvēkiem. Tu nesatiksi viņus tā pat vien. Tev būs jārunā par savu ticību. Un tas evaņģēlijs, kā es jau teicu, cilvēkiem nepatīk.
Bet jautājums, kam tu gribi izpatikt? Pāvils saka, es gribu patikt Dievam. Es esmu apsolījis savu dzīvi Dievam. Un tāpēc es sludinu. Jo tikai no sludināšanas gars atnāk pie cilvēkiem un piedzimst. Un viņi kļūst savādāk. Un pasauli izmainās. Un tā svētība atnāk tikai tādā veidā, šī te Abrahama svētība. Ja? Jā, viņam dzīve arī tur veidojās. Un viņš nebija nabags, viņš nebija trūkumā. Viņš bija ļoti viesmīlīgs. Viņš uzņēma cilvēkus, mēs zinām, ka eņģeļi pie viņa atnāk, un Dievvārdē teikts, tie, kas negrib uzņemt cilvēkus savā mājā, viņi palaiž garām eņģeļus. Tas ir arī interesanti. Nepalaid garām eņģeļus, lai tavs nams ar vienu ir atvērts. Ja? Tas ir svarīgi. Tas ir Abrahama bērni, mēs it kā esam, ticības bērni. Ja? Un tad tepat arī Pāvils vēl saka 26. nodaļa 26. pantā, viņš saka, jūs jau visi ticēdami uz Jēzu Kristu esat Dieva bērni. Tā kā es tev atkal jautātu, kam tu pieder? Kam tu pieder? Tev. Es nejautāju nevienam vai kādam jautāju. Ja tu nesēji, tad tu klausies rādījā, tagad iet raidījums Inese runā. Kam viņa pieder? Viņš jāpaklausās. Bet vispār es domāju tagad par saviem traukiem, ko es mazgāšu mājās. Vēl kaut ko darīšu. Ja tu jau dari jau. Tev rokas jau kustās, tu jau dari visu mājās jau. Ko? Kam tu piederi? Es piederi Jēzum Kristum. Es piederi Dievam caur viņu. Man ir Abrahama apsolījums. Caur mani tautas svētīsies. Savu Dievs grib svētīt caur tevi tautas. Tu var apstādināt to. Tu var apstādināt to. Bet kāds cilvēks kaut kur būs asarās. Kāds cilvēks, kaut kas ir nenot, tāpēc, ka viņš nav dzirdējis to, kas viņam jādzird. Viņš nav saņēmis šo Dievu svētību, tāpēc, ka mēs apstājamies. Un piektajā, tad trešā nodaļa, piektajā nodaļa 18. pantā galaktiešiem. Es teiktu galaktiešiem caur tā kā. Tur Pāvils saka, ja gars jūs vada, tad neesat padoti bauslībai. Un tālāk šeit par gara augļiem. Tikai ne tādā likumā. Es to izdarīju, baznīca atnāca un viss kārtībā ķeksīts atvilkts. Ja? Es esmu labs, es iedevu, tu izdomāji iedot kādam kaut ko, un tu esi labs tagad. Ja? Bet svētais gars grib tevi vadīt vairāk, viņš grib, lai tu runā, lai tu prasi viņam, lai šis gars var sākt ar tevi runāties caur Bībeli, caur dievkalpojumu, kad tu saproti pēkšņi, tu pēc šī dievkalpojuma sēkšņi sapratīs, man jāiet ir, teiksim, nokārtot attiecības ar savu mammu un tēti, vai ar bērnu, vai kaut kur. Jābūt reālam ticībai, ir reāla darbība pēc tam apakšā, saproti? Tur darbība ir. Abrahamam bija darbība. Ja? Viņam pat bija tā, ka viņam, lai sagaidītu, viņam vajadzēja bezdarbībā apdusku. Tā kā ļaut palikt, iedomājies, Sārai palikt, ļaut vēl kļūt vēl vecākai. Un tomēr ticēt, ka viņa dzemdēs. Iedomājies, tas kaut kas šausmīgs vispār, ne? Un tas tāpat esmu uzdzīvēs, kaut kas arī tāds varbūt, ja? Bet ir, ka tev varbūt Dievs, dažkārt ir tā, ka tev jāsaprot, vai tu pats negribi darīt, vai vienkārši Dievs tev saka pagaidīt. Un tā ir tava ticība. Kas ir tā ticība? Vai tev ticība tur ir klāt vai nav? Ja? Ko viņš saka par gara augļiem? Jo tas tur ir teicis, ka gara apsolījumi ļoti svarīgi. Mūsos piedzimst gars un ir gara apsolījumi. Un viens no tiem gara apsolījumi ir tas pats, kas Abrahamam, caur tevi tiks svētīts tautas. Caur tevi piedzimst šie divi bērni. Citi piedzimst. Kristus, tāpēc es saku padomu par Kristu. Viņš gāja ar šo krustu, viņš arī pēkšņi pateikt, nē, es atsakos. No visa, ko es esmu sludinājis, es pieņemu jūdeismu, es esmu jūds no jūdiem, un viss, es atsakos no savu ķēnīgu status, tas, kas bija, tas es atsakos no visu tā. Varbūt viņi būtu apžēlojuši. Jo būtu vēl lielāks šaus bijis. Bet viņš palika šajā dieva dēla statusā. Un jo vairāk viņi par viņu ir gājis, jo vairāk viņš gribēja
lai caur viņu atnāk svētību uz šo zemi. Un dažkārt mums tā būs, ka mēs būsim kaut kādās, bet ja mēs būsim pietiekoši daudz saņēmuši Dieva mīlestību, mēs varēsim būt starp tiem cilvēkiem, kas mūs šausta, no apmelo, dara kaut kādas lietas, jo viņi nav glābti, viņos nav vēl Kristus, saproties. Viņi ir šajā stresā, viņi darīs te. Un pat, ja tu būs draudzē, arī šeit cilvēki mainās. Šeit bieži vien tā kā ģimenē visvairāk, nu, tu redzi, kailumu, nesmukumu, nu ļoti tuvu tu visu redzi, ja? Un tu izbaudi tā otra cilvēka, un tāpēc arī Pāvils ir teicis pats par sevi, viņš saka, brāļi, panesiet mani. Arī tas notiks šogad. Notiks, viņš jau viss sācies. Jāpanes otrs cilvēks. Tev jāzina, tad, kad tev nepatīk, un tu kaut ko tur, tad tev ir pašā miesa ceļās augšā. Un viss tas notikums, viss, kas ar mums notiek, kopš tu esi pieņēmis Jēzus Kristu par savu kungu, nav bez Dieva klātbūtnes, tu tici tam vai nē? Viņš visur ir klāt, kad tev notiek viss tas, ja? Ir, kad viņš tev vispār paglāb no kaut kā, un ir, kad viņš saka, o, oh, mīļā mētiņa, mīļās dās, tu vari iziet šim cauri. Nu, saņēmis kaut kā citiem, bet tevi, ja, tu izies cauri, tu dzīves paliksi, ja? Tu dos ar savu to, varbūt ar kaut kā to situāciju, tu dos dzīvību citam. Tu esi spējīgs jau būt par svētību kādam citam. Un tevi neatnāks, pat ja būs šī situācija, tevi neatnāks vēl lielāks, teiksim, atstumtība kaut kāda, nē, vai kaut kāda aizvainošana, vai greizsirdība. Tas viss ir saistīts ar apstumtību. Greizsirdība, aizvainošanas, kurnēšana, pukstēšana, stenēšana, neiecietība pret otru, ja? Jo tu pats esi bijis tā kā, un tu faktiski, tu tā kā gribēji to mīlestību saņemt, un cilvēki tev dod mīlestību. Es esmu to piedzīvojis konkrēti, nu, ļoti dziļi šo te lietu. Sevišķi bērni, kas ir pamest atstumt, tas ļoti izpaužās viņos. Ja? Un viņi tā kā grib mīlēt, bet viņš neļauj mīlēt. Jo viņam ir vēlns iestāstījis, tevi neviens nemīl. Bet es šodien pasaku, Dievs mīl tev, pat ja cilvēki nemīl. Pat ja cilvēki nesaprot, viņš saprot tevi. Ja? Tad kādi ir gara augļi? Vai manā dzīvē parādīt uz gara augļi? Viņš tā kā aicina uz to, viņš pavas saka, ja tevi ir svētais gars, tu vari šos augļus dot savā dzīvē, vismaz pamēģini, ja? Un šim gadam es gribu novēlēt gara augļus mūsu dzīvē. Kas tas ir mīlestība? Kur var uzzināt, kas ir mīlestība? 1. Korintiešiem 13. Nodaļa. Tu tur izlasīsi, es tagad nelasīšu, bet tā ir lēnprātīga, tā visu piedot, tā visu panes. Tāpēc tas nav bučiņas, puķis un izpatikšana. Tas ir, nu, panesot. Tas, kurš tevi panes tavu tur uzsprākšanu, tas tev mīl. Prieks. Nezaudē prieku. Prieks ir gara auglis. Arī tad, kad tev tur nezin, kas notiekas, paliec priekā. Tad tev būs gara auglis. Miers. Visa situācija tev sit laukā. Mēģini palikt mieras. Lūdzu svēto garu. Lūdzu, saka, Jēzus Kristus vārdā svētais gars. Palīdz man palikt mierā. Es padzenu visu šo stresu, jo stress jau mūsu ķermeni arī sagandē pilnībā. Ar stresu sākās visas slimības. Pacietība. Zinot, pacietības skolas, tas ir ļoti nepatīkams process, es jums pateikšu. Es vairāk kārtām meidu cauri dzīvē. Un ja tu būsi pie Dieva, viņš tev liks šai skolā iet. Lai tu atnesi šos augļus, būs apstākļi, kuri tev, kā cilvēkam, nepatiks. Bet kopā ar Dievu tu varēsi iet cauri tam. Laipnība. Nu, ja pret maniem būs laipni, tad var būt. Nu, ja man uzsmēdīs. Bet te šodien mājās. Pa ceļam un uzsmaidu katram cilvēkam. Nepazīst, bet te pretī un pasmaidu. It kā tu viņu pazīti. Paskatīsim acīs un pasmaidu. Neko var neteikt. Tas nekas. Tas nekas, ka domās, ka bet tu sēsi laipnību un prieku šai pasaulē, saprot? Kāds tevi satiks? Un viņam kļūs jautrāk, priecīgāk, saprot? Tu atnesīsi prieka gara augli. Uzticamība. Esi uzticams. Pirmām kārtām Dievam. Un pēc tam visiem pārējiem. Jo viņš tik uzticams, cik ir viņš, nav neviens uz šīs zemes. Tad, kad man cilvēki saka, es vīlos Dievā, tas ir šausmīgi meli. Tāpēc, ka Dievs ir nemainīgs.
Atceries, Dievs ir nemainīgs savā mīlestībā, un viņš raksta, kas ir mīlestība. Viņš var panest visu kaut ko, viņš paliek tajā, viņš uzticās tev. Tu esi sadarījis pilnīgākās muļķības. Viņš saka, dēls vai meita, sāksim no sākuma. Es tev vēl dodu laiku, vēl ir žēlastības gads, sākam no sākuma. Lēnprātība, atturība. Tas tie visi garaugļi. Ja tu tajā, ja tevī tas kaut kas nav bijis, un tagad nu, šogad tu ieraudzīsi sevi, varbūt citi pat neredzēs, bet tu redzēsi, o, es laipnāk esmu palikusi. Tas nozīmē, ka garauglis ir pieaudzis. Nu, ja tev kāds cits pateiks, o, klausies, tu pavisam esi tā kā izmainījusies. Nu, tas jau būs pavisam liels auglis. Ja? Un tāpēc Pāvils saka, ja mēs dzīvojam garā, tad staigāsim garā. Ja tu zini, kad gars ir tevī piedzimis, kad Dieva dēls ir tevī, kad tu esi apsolījis savu dzīvi Dievam, kad tu Jēzu Kristu dzīvo uz šai pasaulē, kā Pāvils saka, ka nedzīvoju, bet Jēzus Kristus manī, mēs varam tā pateikt, ka Jēzus Kristus dzīvo manī. Tas nozīmē, ka tu ļausi viņam sevi izmantot, vai tu ļausi sevi izmantot. Un es tev pateikšu, šis te moments, tad, kad tu ļausi sevi izmantot, tas nozīmēs, ka draudze ir atmodusies. Kamēr mēs dzīvojam ar Jēzu Kristu savā sirdī, bet neļaujam viņam darboties mūsu dzīvē, un neļaujam svētīt tautas, kāpēc mans Kristus manai dzīvei tikai man. Tev jāaiziet pie to un to cīmus. Man nav laiks tā, man tur, ne, man nav, tur drīz vispār sāksies, tur, nu, kas tur programmā, tur ugunsgrēks, un tur ir ziņas, un nav laika. Nav laika. Zinat, kam nav laika? Vēlnam nav laika. Mums ir laiks izdarīt savas lietas. Ir laiks izdarīt, un laiks ir īs. Un ir jāizdara tās lietas, ja mums. Dievs dos tavā ceļā cilvēkus. Viņš gribēs svētīt tautas. Atceries šo pirmo dievkalpojumu šajā gadā. Dievs gribēs caur tevi, kā caur Ābrahamu bērnu, ticības bērnu, svētīt tautas. Viņš gribēs palīdzēt. Vai tu ļausies? Ja tu ļausies, tad Dievs teiks, mani brāļi un māsi ir atmodušies. Beidzot, viņi ir atmodušies. Beidzot, viņi grib mani palaist atkal šai pasaulē. Jo viņš nevar tikt neko izdarīt šeit uz šīs zemes. Dievs neko nevar bez cilvēka izdarīt, saproti. Viņš ir tronī. Un šeit ir tikai gars. Un gars ir spēks, nevis kaut kāds tāds kaut kas. Ja? Viņš ir personība. Bet viņš var izmantot tikai miesu kādu. Saprat? Tāpat kā vēlns var izmantot miesu. Un tāpēc varat tu ļauj izmantot savu miesu vēlnam vai Dievam. Dievs saka, ļauj man dzīvot tevī. Pāvils saka, tagad nedzīvoju vairāk es, bet Kristus manī. Tādā veidā Kristus ir uz šīs zemes. Viņš ir dzīves Dievs, bet kā? Caur cilvēkiem, kas viņu mīl, kas viņam tic. Saproti? Ko viņš saka, Pāvils? Bet es domāju, ka tas tāds novēlējums arī mums ir. Nedzīsimies pēc tukša goda. Un kā tas notiek? Cits citu izaicinādami, cits citu apskauzdami. Tas ir pirmais, ar ko jātiek galo, lai Kristus varētu mūsos dzīvot. Skaudība un sācensība, greizsirdība varētu būt arī, ja? Un tas ir arī pareizs vārds jāsaprot. Izaicinādami, kaitinādami. Nezinu, ir tādi jociņi cilvēkiem dažiem, ja? Viņiem parasti ir cilvēkiem, kuri paši pat ir atgrūsti, bijuši. Viņi cenšās to kaut kā kompensēt ar tādiem pārgudriem teicieniem, tā paņirgājoties bišpa. Nu, šit kā saka, tā kā joku lielu. Bet faktiski šis joks, viņš ļoti labi zina savā iekšienē, ka tas jociņš, tas tā iekrampēsies otram sirdī, daudz vairāk nekā, teiksim, pat kaut kāds lamu vārds. Saprot, par ko es runāju, ja? Ir tādi jociņi mums. Ir nevietā teikti vārdi, ar kuriem tu sit cilvēkus, nevis tu esi par svētību viņiem. Un tas nav Kristus, kas iziet ar mums. Šie asprātīgie jociņi nav Kristus daba. Tas nav Kristus, kas ar mums iziet.
Un es gribētu, lai tie liek kaut kādas lietas, par ko mēs pārdomājam. Lai mēs tādā veidā mēs svētojamies, ka mēs apstādinām šo veco dabu sevī. Mēs apstādinām. Saka, nē, es bļūšu citādāk šajā gadā. Es vairs nedarīšu to un to. Kaut ko tu nedarīsi. Tu zini, ko vēlns ar tevi dara. Tu neesi tik dumšs. Tu saproti, kas ir no Dieva, kas nav. Es tikko tevi lasīju, paņem galatiešiem 5. nodaļu izlasi, kas ir gara augļi. Tev ir tavi, tevi tā mīlestība, lēnprātība, pacietība, laipnība ir vai nav. Ja? Bet tad skaudība. Kaut kāds nīgrams izaicinot. Vienmēr neapmierināts ar kaut ko. Vienmēr kaut ko neapmierināts. Ja? Lai gan iekšienē, ka mēs te ar vienu cilvēku runājam, tu mīli to otru cilvēku, bet vienalga tu esi tā kā nīgrs. Pasaka tam cilvēkam tādus vārdus, kas pēc tam liekas, paši, kam es to teicu? Es patiešām tā nevis nedomāju. Bet tas viss notiek, vai ne? Bet tas ir šī atgrūšanas šī te gara sekas arī tās ir. Ja? Šis cilvēki parasti, kuri ir paši saņēmuši, viņi tā kā nodot tālāk to visiem citiem. Viņi visus izaicina, kustina kaut ko, lai ja man tas ir, lai visiem tiek. Ja? Pelnīs, es arī man arī nepelnīt izdarīt. Lai viņam arī tiek, man bija nepelnīt, lai manam bērnam ar tā patās, tas bērns izaug tāds pats, un tu brīnies. Man te paaudzēm, tagad jau 25 gadi, kam es esmu mācītājiem, man ir tāda cilvēka, kuras es satikusi tos 20 gadus atpakaļ. Un es skatos, šiem cilvēkiem izauguši bērni. Un tagad šī sieviete viena, viņa vienmēr teica, viņai tur ar mammu nekad, viņai tā mamma bija tāda, un tā mamma bija vainīga pie visām viņas likstām. Es saku, bet saprotu, lai tu būtu svētīta, lai tu varētu tavā dzīvē būt izmaiņas, tev ir šai mammai jāpiedot un jābeidz šito visu runāt. Ja tu galīgi nevar panest būt kopā ar viņu, tad atdalies, drusku ir kaut kur citur vismaz dzīvot, iespējams, ka tu kaut kādu laiku jāpadzīvot citur, lai tu drusku savāktos. Jo tad, kad tu esi projām no tā cilvēka, reizēm tu saproti, ko tas cilvēks tev nozīmē. Tu kamēr kopā visu laiku tas ķīviņš notiek. Tā nevar būt, es saku, tev savu mamma ir jāgodā. Kāda veda? Tu neesi vismaz šitā nolikt viņu visu laiku un pie visa viņu vainot. Viņa nav vainīga pie visa. Tu nezin, kā viņai bija bērnība, tu nezin, kāpēc viņa tāda ir, bet tu var visu izskaidrot sevī. Kāpēc tu viņu tā nosodi? Un beigās viņa jau aug bērns. Un tagad ir jau, šim bērnam jau ir jau pāri pilngadībai. Zināt, un šis... Un es skatos uz viņu attiecībām, un tur tas pats notiek vēl trakāk. Viņa nejūt, kā viņa pret savu mēti izstrās tieši tāpat, tā mēti raud tāpat, kā viņa kādreiz no savas māmas raudēs. Nekas visi iet uz priekšu, jo kas nav apstādināts. Lai gan šī sieviete ir kristieti, 20 gadus jau. Viņa nav izmainījusi sevi, jo vienmēr ir bijis bet. Es visu saprotu un citē Bībeli un visu zinu, bet viņa vienmēr ir bet. Ka viņa kaut ko tā kā nevar. Bet Dieva vārda teica, es visu varu tā spēkā, kas man ir dara stipru. Es visu varu tā spēkā, kas man ir mīlējis. Nu, vismaz pamēģini. Nu, pamēģini ar to, kas tevi dzīvo ar šo Kristu kopā kaut ko citādāk savā dzīvē darīt. Es nesaku, ka tu visu varēsi uzreiz. Dievs tevi vedīs pa solim, bet gribi mainīties. Un to, ko tu redzi, ka tu dari to, ko tu negribi, bet tu to dari, tas ir gatavs izmaiņām. Tas ir gatavs izmaiņām šogad un tagad. Tas var izmainīties. Dievs viņu tā ir nobriedinājis šo augli. Zini, tā pumpa iet pušu jau. Tev dusk jāpaliek tikai savas kaut kāda darbība, lai viņi aiziet no tevis. Tad tu iztīrītos no tā, ja? Ko Pāvils saka 6. Nodaļā? Atgrieziet kādos pareiza ceļa. Būdam garīgi cilvēki. Būdam ir tie, kuros Kristus dzīvo. Atgrieziet kādos pareizā ceļa ar lēnprātīgu garu. Tas nozīmē, ka tur būs kaut kādas lietas, ka tev vajadzēs izmantot lēnprātību. Tas nebūs tā, ka viss tik, viss notiek. Kaut kas tur būs tāds. Nesiet cits cita nastas. Tā piepildīsies Kristus likums. Ko nozīmē nes cits cita nastas? Nu, kaut kādā veidā tev būs jāpalīdz, kaut kādās problēmās tu būsi līdzdarbīgs, kaut kas būs. Neliecies citu priekšā, nelielieties citu priekšā, bet pārbaudiet paši sevi. Neiztaisies, ka tu esi labāks par citiem. Tas, ka ārēji kaut kas tikai kāds neredz. Mums ir iekšos tāda aizberga apakšā vēl. Mums nav ar ko tā briesmīgi lielīties, kas esi labāks par citu. Un pēdējais, ko viņš saka, mācies vārdu
un dalies ar to ar citiem. Un tas ir tas novēlējums šim gadam, ko es jau teikt. Ja? Būs pārbaudījumi, bet Dievs saka, ebrejiem 12. Nodaļā teica, ka tu vēl neesi cīnies līdz asinīm. Un tur ir teica, ka lai tu neuzņem bēdas, kā nezinu, ka kaut ko šausmīgi lietu, jo tavā dzīvē kaut kas atnāk. Mums ir kļūdas, un tam kļūdām ir sekas, un tās sekas parasti ir kaut kāds nevisai patīkams lietas. Bet tas nav Dievs, kas tev tur ieved iekšā, es tev gribu atgādināt. Tas nav Dievs, kas tev ieved iekšā bēdās, saproti? Viņš ir tas, kurš ved ārā, tas ir cita lieta, bet ieejam iekšā mēs tikai savas turgalvības pēc, un tāpēc, ka mēs neklausāmies svētā gara, un tikai tāpēc, ka mēs negribam dzirdēt, Ne no saviem brāļiem un māsām, ne no mācītēm, ne no sludinātiem, mēs nelasām grāmatas, mēs neļaujam Dievam sevi vadīt, jo mums taču nav laika tam, saprot. Bet pēc tam mums tajās problēmas, uj, cik daudz laika ir, mēs apstājāmies savā dzīvē, savās lietās, savās notikumos. Un tad gan mums ir laika pukstēt atkal, ja? Vai nu cilvēks pieņem lēmumu meklēt Dievu prātu šajā visā un pateikt, jā, Es nebiju pareizs, es gribētu nākamā reizē tā vairs nepaklupt. Es gribu mācīties, ja? Un tad noteikti citas lietas. Tad Dievs saka, šajā gadā būs pārbaudījumi. Bet taisnēs no ticības dzīvo. Tavā ticībā var paredzēt jaunu augļi. Tavā ticībā Dievs grib redzēt citas lietas, nekā tās ir bijis pagājušā gadā. Un tas ir tas, par ko es tev runāju. Tā kā, lūdzu, ja tu esi nopietnas cilvēks, un tu patiešām esi Kristus sekotājs, tad tev vajadzētu izlasīt galaktiešiem. No pirmās līdz sestajā nodaļā, tas nav šausmīgi gara. Ja tā būtu avīze, tāpat nu, diena nebūtu viena avīze tāpat nebūtu. Ja? Daudz mazāk tur būs iekšā. Un ebrejiem 12. Nodaļa izlasa. Var arī 10. Izlasīt, un arī 11. Izlasīt. Tas ir ļoti jau labs nodaļas. Bet tur ir 12. Nodaļā ir teikts par to, kad ir pārbaudījumi. Un tas neatnāk pārbaudījumi, kāpēc tas ir, tad noteikti kaut kādas lietas, nav tā, ka Dievs vēl speciāli kaut ko dod, bet tu ieji tajās iekšā un Dievs tevi trenē vest ārā no tā. Viņš neapstādina visu to pirms tas notiek. Zinat, kā mēs bērns skien pārpēlu, mēs jau noķeram, viņš pirms viņš uz ielas izskrēs, ja? Dievs saka, neskrien, bet mēs neklausam, tas ir, viņš pakaļ neskrien mums. Viņš pieļauj, ka mēs izskienam uz ielas laukā, un tad viņš saka, tu redzi, kas notiek. Tu redzi, kas notiek, kad tu tā dari. Ja? Bet mēs redzam, negribam klausīties. Mēs sakam, kur tas Dievs ir, kāpēc viņš man neapstādināja? Kāpēc tu neklausies, kad tev teicu? Kāpēc tu vispār negribēji ieklausīties? Kāpēc tev nekad nav laika? Ja? Viņš saka, neuzņem to, kā kaut kāds šausmīgs bēdas, pat ja tev kaut kas notiksies. Tas būs vienkārši pārbaudījums. Un tas nozīmē, ka Dievs ir ar tevi vienalga tur, un tu tiksi ārā no tā. Vienkārši nenolaiž savus spārnus. Celies augšā atkal. Celies augšā atkal. Saprot, kas, lai tu nākamā reizē tur nenokļūtu vairāk. Un ir teikts tur patās, ka faktiski tas ir kā vingrinājums. Kā vingrinājums. Un tas atnesīs tev taisnības miera augli tavā dzīvē. Tu paliks taisnībā, tu paliks taisnots, tu paliks ticībā, tev ticība pieaugs, ka tu daudz ko vari kopā ar Dievu. Kad Kristus ir tevī, tu sapratīs beidzot. Tu sapratīsi, ka tas vārds darbojas. Ja tu viņu nelieto, kā tu vari zināt, ka viņš darbojas? Viņš ir Bībelē stāv plauktā un viss. Un tas ir tas, par ko galaktiešos Pāvils no sākuma runā. Nepalieciet atkal pie tā likuma. Likums stāv plauktā, likums ir Latvijā, nu lai viņš ir. Ko tu man to lasīt visu tos sējumus? Vai ne? Mēs jau arī tā daru. Tu esi izlasījis visu kriminālu likumu? Es nē. Civila likumu arī visu nē. Nu, kaut ko, ko tur kaut kad vajadzēja. Vieglāk ir atcerties 10 baušļus. Pareizi. Jo tie likumi visus to ir dibināt faktiski. Ja? Ja tu zinās 10 baušļus un ar svētā gara palīdzību centīsies vismaz tos piepildīt, tad visi tie dižie sējumi, Zini, viņi kaut kā tev nepieskarsies, tāpēc, ka, nu, tu būsi Dieva likumā. Amen, vai ne? Un to es tev novēlu arī kopā ar Pāvēlu šajā gadā, jā? Ja? Tad būsim iecietīgi cits pret citu, nelielīsimies, neapskaudīsim, bet iesim iekšā, un pat, ja mēs būsim kaut ko tās pārbaudījums, nenoliecot, palīdz viņam, nesotra nastas, jā? Ja?
Kas ir par to ticību? Mēs zinām, ka ticība, tas definīcija, kas ticība ir, mēs zinām, ja tad pirmo, pirmo ebreju 11. Pirmo nodaļu, pirmo pantu mēs zinām, bet es drusku tālāk gribu pateikt. Ja? Ticībā mēs noprotam, ka pasaulē ir radīta Dieva vārda spēkā, ka no neredzamā cēlies redzamais. Un tas arī atceras, ka mēs runājam kaut kādas lietas, ka mēs Dieva vārdu apsolījumus izsakām, tad viņi piepildīsies nepagursti, brauc, ja tu gribi savā dzīvē, es tu pateikšu, ja tu gribi kaut ko izmainīt savā dzīvē. Es redzēju, skatos, kā kristieši, it kā, nu, mēs kustam par kristiešiem, bet tāda pasīvija, tāda, kas tā kā gaida, ka tas likums kaut kā pats darbosies. Mēs darbojamies citā jomā, bet mēs gribam, lai Dievs darbojas mūsu dzīvē, bet mēs vispār ne uz to pusi ne, ja? Bet Dievs tev dod laiku un iespējas, un es tev pateikšu, ja tu gribi kaut ko izmainīt savā dzīvē, kopā ar Dievu, tu zini, ka tu pats to nevar, bet kopā ar Dievu tā kā varētu, un tu gribi izmēģināt to, tad es tev pateikšu, neatstāj sapulces, nāc uz lūkšanām, nenotiek, tāpēc, ka nenotiek tāpat nekas nenotiek, lūkšana izmaina situāciju, lūkšana daudz ko izdara, bet tikai tad, ja tu lūdz, jo no tā vārda un tavas ticības, ka tu ticībā to runā, sākas šai pasaulē rodas kopā ar Dievu, ar viņa spēku, mīlestības, rodas kaut kāds īpašas lietas jaunas, citas. Tā radīšana ir tajā brīdī, ka tu lūdz ticībā. Un kāpēc vecīgs draudzes? Elis vārti draudze neuzvarēs, tāpēc viņš ir radīts. Kad sanāk kopā, vai tur, kur divi vai trīs, tā kunga vārdā, tur arī pats Kristus ir. Un tas, ko mēs lūdzam un darām, Kristus viņu piepild, saprot, palīdz piepildēt. Ir lietas, kas mums ir jādara, un ir, ko Kristus dara. Bet nav tā, ka bez mums pilnīgi viss notiek. Tā nav. Dievs meklē cilvēku. Dievs meklē cilvēku, saprot. Cilvēks meklē Dievu vispār, un Dievs arī meklē cilvēku. Un kad šī sastapšanās notiek, un kad ir iespējas kopā sadarboties, tad notiek nereāls lietas uz šīs zemes. Saprot? Ebrejiem 12. Nodaļā Pāvils saka, dzenamies pēc miera un svētas dzīves, bez kā neviens nedzīvo. Nē, netiks, kā tur bija, izlasām, man pazudu. Es to liņās, man nav pabeigts tas tā. Ebrejiem. Kur nu ir? 12. Nodroši vien. Meklējiet mieru ar visiem un svētumu, bez kura neviens kungu neredzēs. Mēs taču gribam redzēt kungu, vai ne? Ieiet tajā vietā, kur asaru nav un sāpju nav, ja? Vai teiksim, tu nekad nedomā par to? Es gribu teikt, ka šogad ir īpašs laiks pārdomāt, kam es piederu un kur es gribu būt. Kam es piederu? Tas ir šis jautājums šim gadam. Un Dievs saka, paliec tajā piederībā man, neizēja laukā no tā. Jo principā var arī aiziet. Var arī aiziet. Tāpat, ka pazūšas dāls aizgāja ārā. Tēvs gadījis atpakaļ, bet tu var iziet laukā. Un tā arī notiek. Tā arī notiek. Tāpēc šajā gadā atcīmredzot varētu būt kaut kādi pārbaudījumi un kaut kādas lietas, kuras varbūt tev dzīs kaut kādā veidā par stumt prom no Dieva. Un Dievs tev brīdina jau gada sākumu, un es tev šodien brīdinu, ja? Ka var būt tavā dzīvē kaut kāda maldu evaņģēlijas, cits evaņģēlijas. Tāpēc Galatiešos viņš saka, ja tev šodien citu evaņģēliju, es uzmanīgs. Ja? Šī labā vēsts. Ir tā, ka Kristus grib dzīvot caur mums, šeit uz šīs zemes. Un tā ir labā vēsts, ka caur teviem tiks tautas svētīts. Un Kristus grib dzīvot tevi tāpatās, kā Pāvils saka, ne es vairs dzīvē, bet Kristus manī. Un caur to tiks tautas svētīts. Bet tu arī, protams, tu jau arī būsi svētīts, saproti, ja? Bet tik daudz nekoncentrēs uz sevi, Dievs koncentrēs uz citiem cilvēkiem vairāk, ja? Un es gribu varbūt palūkt, varbūt ir kāda liecība, es gribu liecību pateikt, jo mēs te runājam te ar, aizmirsu vārdu, Hanelita, jā. Hanelita, ir kāda liecība, nāc pasaka liecību. Labdien visiem, liecība būs par to,
Alo. Liecība būs par to, kā Dievs pasargāja manai māsai vecāko dēlu, tad, kad viņš savu tēvu vārdienā izlēma pagankot ar mašīnu un ietriecās kokā. Viņš ietriecās kokā tā, ka mašīnu vispār nevar sataisīt, bet pašam viņam nekas nenotika. Pat neviens skrambiņu, bet mašīnu vienkārši arī izvest ārā. Tā ir pasargāšana, ka es lūdzu Dievu pirms tas viss notika. Slavu Dievu! Tas nozīmē, ka jā, kad tad Dievs pamudina cilvēku lūgt par puisi. Zinu, kā, tā ir tā, kā Dievs svētī šo pasauc ar mums. Lūkšana. Bet tev jābūt laikam. Hanna var pateikt, ej, Dievs, man nav laika. Ej, tik gara lūkšana. Tad tā, var teikt, labrīt, Dievs. Lai viss ir svētīt. Amen. Man vispār nav laika, man tad viss kas jādara. Un tu var neko nepalūgt vairāk. Nu tā. Ja? Jo tu var neļaut Svētam Garam iziet caur tevi cauri. Ja? Tad nenotiek nekas. Ja? Tad mēs sakām, nu, Dievs gribēja pasargāt, viņš meklē cilvēkus, ar kuriem pasargāt vēl kādu. Ja? Lai Dievs dod tev iespēju šim te puisim sludināt vārdu, padalīties ar vārdu, par to, ko es runāju, lai viņš tā pa īstam glābts. Patreiz viņa glābta tava lūkšana, bet viņam vajag īsto glābšanu, vai ne? Un Dievs viņu jau ir ieraudzījis, kā? Caur tavu, jo viņš pamudināja lūgt par viņu. Tad Dievs viņu jau ieraudzījis. Kā ieraudzīs? Caur tavām acīm, caur tavu lūkšanu, vai ne? Vēl ir kāda liecība? Nāc vajag pateikt. Mēs ar Hanelit runājam, kad ļoti vērtīgi šīs te liecības ir ļoti vērtīgas. Mēs jaunā gadā, vecā gadā, kad mēs runājam. Es no rītiem lūdzu par daudziem, piemēram, savus mīļos un meitenes, kas ir ārzemēs un nu, par daudziem, un arī vienmēr piemiņu savu māsas, man pusmāsa dzīvo Kuldīgā, viņa vecāka par man, savu māsas ģimeni. Nu, māsa ir kā vienmēr ticēja uz Dievam, bet nu, tas Egils zina viņa. Tad dīvaini ģimeni, viņa tur visāds vārds lieto arī tāds, un piesauc to nelabo reizēm, un iet viņiem visā dzīvē. Un māsa vīrs, nu, tas galīgi. Viņš smējās reizēm un tā, bet es vienalga par viņiem lūdzu, es ierakstījusi arī viņas tajā no aizlūkšanas lapiņā un tā. Un mans māsas vīrs, viņam jau ir 80 gadi, bet viņš ir, nu, žiperiks, skrien pa visu republiku valsti. Viņš nodarbojas ar orientēšanas sportu un mašīnas viņam. Un viņš jau vienreiz cieta avāriju, tas bija pirms vairākiem gadiem, un tad nedaudz apskādējās. Un tagad viņam nomira māmīte, kur bija jau 104 gadus vērts. Nu, un visi tie kreņķi ar bērēm un negulējis un tā. Un es tikai nesen uzzināju, ka viņš iemits pie stūrs un atkal sadauzījis to mašīnu, bet pašam, nu, nekas. Un es māsai zvanīju un es māsai saku, man tā ne ar tām mašīnām nekāda daļa tur, kā tur, kam tur nu tiks vai netiks un kas notiks, es saku, bet redz, Asjā, es saku, es vienmēr lūdzu un es saku, un es esmu tik laimīgi, ka Jānim nekas nav noticis un kas to zina, kā būt, ja es nelūgtu, es pilnīgi esmu pārliecināta, ka viņi glābi, jo divreiz tā, tas tomēr tā. Amen, slavu Dievam, patiešām tad aplausu Dievam, ka viņš glābi. Bet es zinu, ka es šajā visā situācijā redzu, ka Dievs gaida, ka šis cilvēks arī varēs saņemt glābšanu. Dievs saglabā, ka kamēr viņš ir dzīvs, viņam jāizsaka šie vārdi, viņam ir jāapzināt, nu jāpasaka tas, vai ne? Nu, lai pasaka to vārdu arī, kas tas ir tas kungs viņam? Kurš ir tas kungs viņam? Nu, varbūt viņš savā sirdī arī kaut ko, nu, arī runā, ko mēs zinām, nevarat, citi jau nevaram ielīst tā pilnīgi otrā cilvēkā, vai ne? Bet, nu, Dievs ir Dievs kaut kādu formātu, kā pie viņa griezties, un tāpēc ir dot šīs draudzes, šīs ģimenes, šīs vēstniecības, ja, kur piedzīmes Dievu bērni, un kuri viņi pieaudzina šo te savu garu, un kur viņi glābi savas dvēseles, kopā klausoties Dievu vārdu, mācoties, jo tikai tā var dvēseli glābt, tad zinot Dievu vārdu un darot šo vārdu, piepildot savā dzīvē. Tāpēc tas ir svarīgi. Nu, varēk, es neko negribu pateikt. Ko?
Negrib? Grib? Nāc pasaka. Kristus ir dzīvs. Sāku runāt par šo to lūkšanu, jo es arī katru rītu lūdzu to arī, lai Dievs, ja es asins uz visiem saviem rādiem un savu, un arī un tā arī uz viņu mantam, un viņu finansēm un visu. Es jau jauno gadā liecināju par to, par savam atslēgam, ka es biju atstājusi un durvis, un neviens nebija atslēdzis. Bet tagad es vēl atcerējos arī, ka es vienmēr par saviem rādiem, jā, lūdzu. Un ka es zinu, ka uz jaunu, nu, uz Ziemassvētkiem bija atbraucis mans brālēns ar sievu, un stāstīja, ka viņiem, nu, nu kā viņam vasarnīca, nu, tas, nu, vasarnīca, jā, bet viņam tā mājiņa, un tur viņam arī, arī tur bija, nu, ar viņam to motociklus, un, kas, un kaut kas bija uzlauzis, bet, nu, nav paspējis neko nozakt. Tā kā, paldies Dievam, es domāju, neparvēlties, vienmēr lūdzu par viņiem, un lieku uz viņam vanta, un visam ar uz viņiem visiem Jēzus asins. Tā kā Dievs sargā, paldies Dievam. Slavu Dievam, vai ne, ka tas notiek. Es gribu pateikt par šīm lūkšanām. Tā tas ir. Mēs varam būt par šo svētību šajā pasaulē, mēs varam to darīt. Bet zināt, ka šajā pasaulē vairāk ir vajadzīgs nekā mans pasargāšana. Viņam ir vajadzīgs pašiem Kristus. Saprot, jā? Ja? Šis ir labi, ko mēs darām. Tas ir labi. Bet jums ir jāsaprot, ka viņiem vajag Kristu pašiem, lai pa īstam būtu glābšana. Viņiem vajag pašiem Kristu. Jā, bet šādā veidā, ka mēs lūdzam, arī daudz, kas tiek glābts, un tie cilvēki tiek saglabāti. Nu, tam momentam, ka viņi var pieņemt šo, tad tie apstākļi kaut kā tur grozās, kamēr aiziet, ka varēs pasludināt viņiem, vai kā cits arī pateiks. Bet, nu, tu kaut kā darbu dari pie tā. Bet es zinu, kad manā dzīvē tā bija. Maniem vecākiem, viņa dzīve, viņi abi, viņi nebija kristieši. Bet abās ģimenēs, nu, vecvecāki bija kristieši. Un, bet mans tēvs, nu, it kā neticēja Dievam, mamma arī ne. Un mana vecā māte, tēva māte, viņa bija tāda patiešām liela lūdzēja. Un, nu, viņa tā klusiņā, bet, nu, ļoti ticēja. Es tagad to visu saprotu, lasot, redzot viņas veco bībeli, pierakstus un visu. Viņa kaut kā, viņai bija līdzīga tā ticības formācija, varbūt tāpēc, ka viņa bija taisa mājas draudzēs, nezinu, līdzīgi, kā mēs to darām. Jā, viņa ļoti daudz bieži arī vakarēdien esot pieņēmuši kopā, daudz būdam un tam līdzīgi. Un interesanti ir tas, ka mans tēvs ar māti dzīvo ļoti jauki, kamēr man nomira. Pēc trim gadiem sākās, pat nepilniem diviem, sākās lielas problēmas. Un tā tas ir daudziem, mēs lūdzam par saviem bērniem un dēliem un meitām, mēs lūdzam, jā, par saviem bērniem. Viņi staigā uz tādiem lūkšanu spilveniem mūsu. Tie ir mūsu lūkšanu spilveni, bet tas nav tas, ko pa īstam viņiem vajag. Jo pēc tam viņi no tiem spilveniem nokritīs. Tie spilveni nopūšas, jo nav kas lūdz vairāk, ja? Viņi nopūšas tie spilveni. Un tad sākas problēmas, ja, un faktiski sākas, tad arī sākas mana mamma ar tēvu, tad sākas šķiršanās lietas un tam līdzīgas lietas, un ļoti liels sāps atnāca ģimene, ka nezināja, kā to visu tik galā, un tie bija daudzi gadi, ka pagaita, kamēr sastapāmies ar Kristu. Ja, tāpēc, nu, visvairāk mums vajag Kristu. Šo Kristu, kas ir mūsos, ar to vajag padalīties, tas ir ļoti vajadzīgs, ja? Lai atkal, lai šai pasauli ietu gaismā. Jo tagad ir patiešām tie pēdējie laiki, es saku, es klausījos šo te pravieti, un, nu, kas runāja par šiem pēdējiem laikiem, kas jau notiek, un ko viņš ir redzējis, ko Dievs viņam rādīs, un ko es gribu teikt, mums katrs mēs varētu lūgt arī Dievam un teikt, Svētais Gars, izmanto man arī šīs praviešu dāvanas, izmanto man arī dziedināšanas dāvanas. Esi greizsirdīgs uz to, lai šai pasaulē Dieva ir vairāk, lai caur tavām nebaidies. Saka, Dievs, caur manām rokām dziedina kādu. Lai es ienāku tajā telpā, lai atnāk gaisma tur. Es drosmīgs šinī. Tu esi Dieva bērns, es tev piederi. Mums pat ir uzdevums to darīt, bet ja mēs nelūdzam, Svētais Gars pats neko nedara bez mums, saproti? Mums ir jālūdz, jāsaka, Dievs, dari caur mani, izmanto mani. Ja? Un tā šis vīrs arī, viņš ļoti daudz, viņš ir bijis vairākas reizes tā kā tādā kliniskā nāvē un viņš daudz lietas, daudz ko redz un dzird, un viņš teica, ka patreiz arī viņam Dievs daudz gadus atpakaļ atklāja, ka būs uz zemes zemestrīces. Konkrētās valstīs, es tagad aizmirs, kurās no valstīs jau bija, Edvard, kā es tev prasīju, kas tās bija pa valstīm? Indonēzija un vēl kaut kur bija, ja? Es aizmirs, tad kurās valstīs tagad tik konkrēti neatceros,
Bet tur bija, un viņam Dievs teica, ka būs tāds zemestrīces, kur tiks nobīdīti, zemes garozi tiks nobīdīti laikam, ja? Un faktiski tagad tas notiek, tagad tas jau ir noticis. Bet tad, kad attiecīgs tas skaits dažādās zemes daļās tas notiks, ja? Tad zemes magnetiskie lauks kaut kā tur mainīsies, ja? Un tad arī nu, laika apstākļi ļoti mainīsies uz zemes. Tas ar to viss saistīts ir. Ja? Un varbūt tāds moments, kad vispār magnetiskie lauki tā iedarbosies, kad viss, kas ir uz elektrības, viss apstāsies. Un viņš saka, nu, no tiem laikiem nevajag baidīties no tā momenta, bet šis ir laiks, kad patiešām vēl un vēl vairāk jāpieķeras ir Kristum, jānodibina šīs pareizās tuvās attiecības ar svēto garu, lai visās šajās arī tādas laika apstākļu likstās, tu nekur nenobītos, tu zinātu, ka Kristus ar tevi. Vai tur kaut kas notiek, vai tur kaut kādas, nezinu, tornādo, vai tur vēl kaut kas, ka tu zini savu varu arī par dabu, tu zini savu varu par apstākļiem kaut kādiem, tu zini svētā gara šo te mīlestības pilno ceļu, ko viņš rāda, ka tu iziesi cauri. Viņš tev pateiks priekšā, vai stāvēt uz vietas te brīdī, vai iet ārā kaut kur, vai kur tev kas jādara. Viņš palīdzēs tev, vienkārši tu dzirdēsi svēto garu. Tas ir ļoti svarīgi tāpēc pēdējā laikā, ja? Jo tur viņš teica, ka tur varētu būt tāda, viņš varētu par Ameriku gan runāja, ka tur varētu būt momenti, ka tur gan nebūs gan visādas problēmas varētu būt vairākas tur, ja? Dažādās zemes daļās. Nu, ir tie pēdējā laika, lēnām viss notiek. Un notiek tā, ka, nu, kad Dievs parāda cilvēkiem, viņš lēnām notiekas. Cilvēks ierauga kaut ko tādu, ka viņš pa nesabat, kas tas ir. Un beigās pēc gadiem tikai tas parādās, un tad tas ir izskaidrojums it kā, ja? Un tagad Dievs arī runā uz mums. Mums vajag šo svētā garu vadību, šo te tuvību. Tāpēc viņš saka, Pāvils, jūs sākat garā. Jūs no sludināšanas saņemat garu. Pieņemat Jēzus Kristu par savu kungu. Tas ir tas moments. Ja? Un šiek, lūdzu, nepametiet. Ar visām raizēm, ar visām, jūs šiek, jo pasaulē vien vairāk vēlns centīsies raizes, problēmas, lai tu būtu tādā ritenī, kur kāds Dievs vispār? Tu nav laika nepar ko, jā? Tev nav. Vai arī televīzija, tev piesiet pilnu galvu televīziju, dažādām stupām filmām, kaut kādām lietām, tu skaties 15 reizi vien to pašu, un, vai tev, teiksim, ziņas, jā? Veselu nedēļu vai divas nedēļas, vienu to pašu, es esmu tev ziņas paklausīties. To pašu stāst, rīt stāst to pašu, parīt stāst to pašu, aizparīt to pašu, bišķi pārvedot. Un tā tu ilgu laiku un vairākas reizes dienā vienus no tos pašus teikumus dzird. Ja tu kaut ko citu dzirdi, es pamēģinu, nu, vispār, nu, vēgās tāds sajūt, bet, kad nav jēgs jau klausīties īpaši tur. Kaut kad, nu, vienreiz nedēļā var paklausīties, vairāk nav vajadzīgs, principā. Ja? Laika apstākļu neatbilst tam, ko saka, arī tur īpaši, ka tur jāsāk domāt, ja? Varbūt tomēr ir citādāk tās lietas. Tā kā es tev novēlu šajā nākamajā gadā, turēties pie Kristus un tev, lai tu atceries šo dziesmu, piederu tev. Lai viņi tev skan, es piederu Dievam, es piederu viņam, lai manī dzīvo Kristus, un lai es esmu par svētību citām tautām. Tev jāsmēr, ka tu ieji kaut kādā telpā, kaut kur, es esmu gaisma, es esmu par svētību. Skaties uz šiem cilvēkiem ar mīlestību, jo Dievs ir tevi kā gaismu devis viņiem. Saproti, tā ir tava misija. Nevis... Dievs, kāpēc viņi man nedod, kāpēc viņi man nemil, kāpēc viņi? Da viņi ir tādi, kādi ir, tu esi mesija. Tu esi sūtīts par viņiem, saproti? Amen. Viss tādi aizdomājās, citi bēdīgi, citi pasmaida, ja? Pasaka, es esmu sūtīts, un ne cilvēku sūtīts. Es esmu Dieva sūtīts pie cilvēkiem. Un tur ir starpība, ja? Kādam, proti, neticās? Ko? Lai tev ticība šogad pieauga. Neatstāja dievkalpojums, neatstāja seminārs, neatstāja mācības, neatstāja kurzemes lūkšanas, brauc uz lūkšanām, ej uz visām lūkšanām, kas ir. Nāc pirms dievkalpojumu uz lūkšanām. Kāpēc? Nāc es šajā vietā, kur divi vai trīs tā kunga vārda, tur ir pats Dievs. Nāc, atnāc ātrāk uz dievkalpojumu. Sēdi vienkārši un lūdz. Sēdi zālē un lūdz. Pazīt, tas mans lūkšana laiks. Man mājās nav laika, tu nav laika. Es atnāku ātrāk un lūdz. Tas ir normāli. Sēdi un lūdz. Pārdomā par savu dzīvi, parunājies ar Dievu. Kur ir labāk, ka ne tajā vietā, kur tev viss mājās iet šitā, ja?
Jā, sarunājam. Kam tu pieder? Jēzum Kristum. Kam tu pieder? Dievam es piederu. Debesīm es piederu. Es esmu sūtīts no Dieva pie cilvēkiem. Amen. Es esmu īpašs. Es esmu īpašs cilvēks. Es esmu Dieva darbs, Efeziešos teikts. Es esmu Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu labiem darbiem, ko Dievs iepriekš ir sagatavojis, lai es tajā dzīvotu. Amen. Es esmu īpašs cilvēks. Un visas negācijas atkritīs, ja tu sāksi to ceļu. Halleluja, slava Tev, kungs. Mēs Tev pateicamies, kungs, par to, ka Tu mūs esi ieraudzījis. Mēs Tev pateicamies, Tevs, ka tu esi sūtījis savu dēlu par to, lai mēs ieņemtu blakām viņam šo bērnu, divu bērnu stāvokli, lai mēs kļūtu par šiem divu bērniem, lai mēs tāpat tās, kā viņš būtu par svētību tautām, lai mēs būtu tie, kungs, ko Tu sūti pie cilvēkiem, lai no mums iziet to mīlestību, kungs, mēs vēl to nesaprotam, mums tas nav saprotams, mēs joprojām esam vēl cilvēki, kas augst mīlestību, kungs, palīdzi mums, iemāci mums saņemt šo mīlestību no debesīm, tā, lai mēs varat aiznest šo mīlestību citiem, lai šī mīlestība tā mūs piepild, ka mēs varam aiznest šo mīlestību. Mēs Tev lūdzu, Svētais Gars, šodien piepild šo tautu, piepild šo savu tautu, kungs, šodien šeit ar savu mīlestību piepild mūs ikvienu, piepild šos traukus, kungs, mēs augstam saprast, kā tas ir, kungs, kad Tu piepildīsi mūs ar savu mīlestību, ka mēs būsim spējīgi mīlēt tos, kas mums dar pāri, kā tas ir iespējams. Mēs Tev lūdzam, Svētais Gars, Jēzus vārdā, lai nāk Tavs pārdabiskais spēks, lai kungs ieiet mūsu sirdī, lai izmaina mūs. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tevs, par Tavu izvēli. Mēs Tev pateicamies, ka tu ieraudzies šīs lielās varenās pasaules, kur tik daudz cilvēku. Tu esi ieraudzījis mūs, jo bez Tēva ziņas neviens nevar atnākt pie Kristus. Bet es esmu iepazinis Kristu. Es zinu par Kristu. Es zinu, ka viņš ir Tavs dēls. Es saprotu un jūtu, varbūt nevienmēr savā dzīvē, bet es jūtu, ka viņš ir šeit, ka viņš man palīdz, es jūtu šo palīdzību. Protams, ka manā dzīvē ir mirkļi, kad es nevaru saprast, kur ir Dievs. Kungs, tad piedod, ka es tālu aizgāju projām no Tevis. Jēzus vārdā, es Tev lūdzu, Svētais Gars, palīdzi man turēties pie Kristus, palīdzi man turēties pie debesu valstības. Palīdzi man neaiziet projām Jēzus vārdā, arī tad, kad ir pārbaudījumi. Palīdzi man, Svētais Gars, šajā gadā iziet cauri visiem pārbaudījumiem. Kungs, iziet cauri, ko nepazaudēt Tavu roku. Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, kungs, šodien par šo vārdu. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mūs brīdi kā īstenis un patiesi Tēvs. Un Tu esi teicis, ka īsts mīlošs Tēvs pārbauda savus bērnus. Viņš sūta šais pārbaudījumus, jo šie pārbaudījumi mums darīs tikai stiprākus. Es Tev pateicos, Tēvs, ka visas tās lietas, visas tās kļūdas, ko mēs savā dzīvē piedzīvojam un darām, kungs, Tu viņas pārvērt par treniņu lauku. Es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu mūs ved laukā. Tu mums rādi šīs izdejas, Tu mums rādi šos notikumus, Tu mums parādi, ja mēs gribam to redzēt. Kungs, mēs Tev lūdzam, lai mūsu acis redz, lai mūsu gars ir atvērts šiem izmaiņām, lai mēs kļūstam, kungs, patiešām savādāk šai gadā, lai atnāk šīs izmaiņas, lai mums atnāk slava. Lai nevis šī kaut kāda tāda mākslīgs apmierinājums, kungs, bet lai ir slāpes uz izmaiņām, lai ir slāpes uz izmaiņām, lai mums ir slāpes pēc lielākiem Dieva darbiem mūsu dzīvēs, lai mēs esam tā patās kā daudzi kalpotāji, daudzi evaņģēlisti, ka viņi skatās uz šiem Dieva darbiem savā kalpošanā, viņi saka, es nesaprotu, kā tas notiek, bet Dievs dara to caur manu lūkšanu, Dievs dara to caur manām rokām. Kungs, es Tev pateicos, ka Tu izmanto manas rokas, es Tev pateicos, kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā Svētais Gars, kļūt par šiem Dieva žēlistības traukiem, no kuriem izlejās, kungs, Tava žēlistība, ka mēs esam Tavi trauki, izmantot, ka mūsos, ka mēs nevis mēs dzīvojam, bet Kristus mūsos, lai šis vārds piepildās ar vien vairāk mūsu dzīvēs, lai šis Kristus dzīvo mūsos, kungs, ka mēs neapstādinām Kristus darbu, tikai tāpēc, ka mums ir bailes, vai tāpēc, ka mums cerības zudušas, vai tāpēc, ka mums mīlestības par mazu, kungs, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā, trenē mūs savā mīlestībā, kungs, lai mēs ieejam šajā debesu valstībā, un mēs esam jau iemācījušies piedot, daudz, ka daudz,
palikt, ka mēs esam savādāki kļuvuši, kad nav vairs, nav, ka mēs neesam šie avoti asarām, ka mēs neesam šie avoti sāpēm. Jēzus vārdā palīdzi mums vispirms izmēties pašiem un piedot tiem, kas mums kaut ko dara, lai šī zeme mainās ar mums, nevis mēs pieprasam, ka citi mainās. Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums dod šo lielo noslēpumu, ka mēs paši atdodot sevi, tapsim stiprāki, ka mēs atdodot topam stiprāki. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam. Slava Tev, Kungs, slava Tev, Kungs, mēs Tev pateicamies par Taviem noslēpumiem, par to, ko Tu atklāji saviem bērniem, jo mēs esam Tava noslēpuma turētāji. Mēs Tev pateicamies Jēzus vārdā. Amen. Un viens no noslēpumiem vēl ir, lai mēs uz šīs zemes būtu turīgāki. Kas mums jādara? Jā, mēs esam pateicības ziedojums Dievam par to, ka viņš mūs jau uztur. Un ka mēs ticam un ceram un nezaudējam cerības drosmi, ka viņš mums dos vairāk. Kā? Caur mūsu rokām. Nevis tā, ka tu vienkārši caur mūsu rokām, Dievs, lai uzskrīt uz manām rokām. Lai uzskrīt, cik? 100? 100 eiro? Nu, 200? Nu, 500? Nu, 1000? Nu, vēl vairāk. Nu, cik iet roja abās rokās? Abas rokas noksim. Viņš saka, nē, tavas roku darbs ir svētīts. Nevis tavas rokas tāpatās. Tavas rokas vienkārši ir svētīts uzliekot, lai dziedināšana aiziet, saprot? Ja? Bet tavas roku darbs būs svētīts. Tā, ka tu bez īpašas piepūles būsi svētīts. Kurš būs svētīts bez īpašas piepūles? Bez īpašas. Ar piepūli, bet bez īpašas. Taisnais. A, kas ir taisnais? Mēs tikko lasījām. Mans taisnais dzīvo no ticības. Ja tevi nav šīs ticības, nesot upurus. Ja tevi nav šīs ticības vispār par to, ko Dievvārds saka, jo viņš saka, ka sakrāja tas, kas atdod. Tas ir ļoti nesaprotams likums pareizi. Bet tad, kad te mūsu puiši nemās ar elektrībām un visādiem tur tādiem magnetiskiem laukiem un dažādiem noslēpumainiem likumiem, ko Dievs ir radījis uz šīs pasaules un kā viņš uztur šo pasauli, tad izrādās, ka tur tieši tādi paši likumi darbojas. Jo vairāk atdod enerģijas, jo vairāk atnāk. Tas ir nesaprotamums. Bet tāds ir Dieva likums. Un šī pasaule saka pilnīgi pretējo. Paņem no otra, tad tu būs bagātāks. Mm? Ja? Es tev novēlu šajā gadā ieiet šajā brīnumainā likumā, ja tu vēl neesi iegājis. Un ja tu esi iegājis, tad turies pie tā un pieaud šajā ticībā. Un lai tev, ja cits netic, tad izmaz, tad pasaka Dievam, Dievs, lai atnāk caur mani, es būšu par svētību kādam. Un tu redzēsi, kā sāks nākt arī kaut kāds tāds fizisks bagātības caur tev, bet tikai tad viena lieta. Neaizmirsti, ko tu teici, un neliec savos šķūņos to, ko tu esi solījis atdot Dievam. Tas ir ļoti nopietni. Dievs nemīl melotājus. Vispār, tas nav, tu nevarēsi būt viņa komandā. Meli pieder velnam. Un ar tiem meliem tu automātiski pārēji citā komandā, citā sadraudzībā tu aizēji. Sadraudzībā ar Dievu jābūt patiesībai un ticībai, tam, ko viņš ir teicis. Un tikai tā viņš darbojās, tikai tādā veidā. Amen, tagad, nu, nāc. Jā, nāc šeit. Es gribu paliecināt par ziedojumiem. Es, tad, kad bija konference, mēs noziedojām tajā mēnesī. Alga arī ieskaitīja pirms konferences, jā. Jā, tieši tajā dienā, kad mēs braucām, atnāca īziņa, ka Alga ieskaitīja. Un tiešām es ziedoju tik, cik man sirdī runāja. Un es nebaidījos no tā, kā iztiks vai kā. Un tad tagad pirms Ziemassvētkiem atkal ienāca nauda no darba, kas pilnīgi man nebija gaidīta. Varētu teikt to, ko es noziedoju, Dievs man atkal viss atgriez. Tā kā nebaidieties ziedot. Klausieties savā sirdī, cik kā jums saka un cik paklausiet tam. Slāv Dievam! Kurš skatās portālus? Kurš skatās internetu? No tos portālus.
Nu, patās jums te runāju, deju zvaigzne. Ilona, un kas grib redzēt, kā viņi uzdejos, tie paliekat uz koncertu šodien. Bet interesanta lieta ir mūsu, nu, tas gan nav īsti likumī, kas ir izdarīts, jo, zināt, kā mēdija, viņi daudz melo, viņi daudz arī, viņi dažādas darbas dar, ko nedrīkst darīt. Nu, kas nav mūsu tēva darba, ja viņi nepieder mūsu tēvam, acīm redzot. Viņi melo un zog. Un tas tā, es saku, kā ir. Viņi bez mūsu atļaujas ielikuši iekšā mūsu uzņemtu video savā portālā, un tur ir rakstīts, nu, to, ka, nu, tur, ārprāts dejo altāra priekšā. A mums šeit bija tāds sveiciens mūsu Teksasas draugiem kristiešiem, ja? Un te bija tāda deja ar kovboju cepurēm, un mēs teicām, nu, ka sveicinām viņus. Un, iedomājies, tagad to ielikuši iekšā portālā, kāk šausmas, portāla priekšā dejot. Tas ir altāra priekšā dejot. Ak, šausmas, ja? Zināt, tur tāds labs viens komentārs bija. Citi no altāra vispār letiņi bēg. Citi nāk un melo pie altāra, svētulīgi ģīmi. A citi priecīgi un patiesi dejo, lai viņi dejo. Pareiz. Tā. Un tad, kad Dāvids dejoja Dievu priekšā, ko Dievs izdarīja? Vienīgā reize Bībele minēts. Dievs paēdināja tautu trijiem ēdieniem. Mīļie, nāksim un dejosim Dievu priekšā. Dziedāsim Dievu priekšā. Izkusties, ka tu dziedi, ka tu nāk slavēt. Kāpēc? Dievam patīk tas. Saprot? Un tas ir reliģiozi, tādi visādi, tādi kaut kādi, tādi bakstīšana, atkal, tā kā mēs lasījām, jā, tur neiecietīgi tādi kaut kādi meklēšana, kaut kādi kaita pie mums, jā. Tad paldies Dievam, ka mēs te neesam ne narkotikās, ne piedzēruši, ne mēs kādu apzogam. Mēs nākam tīrīties, būt gaisma, palīdzēt par svētību tautām, mēs gribam būt pareizi. Tā kā esi tāds un netic visiem šiem te portāliem, labāk lasi šito grāmatu. Vieglāk, nu, te nevajadzēs veselu bibliotēku, vai ne? Ne, nu, kādu grāmatu vajag palasīt vēl. Par liecībām un tam līdzīgi, ja, ko citi cilvēki vēl ir darījuši, tas arī tev pieaudzinās, ja? Tad labi, nākam un noziedojam ar ticību. Ar ticību. Kad Dievs tev neapdalīs, kad Dievs tev palīdzēs, kad